svētnes nosauksim, kā uzvarēt negatīvu domāšanu. Kā mums atbrīvoties no negatīvām domām? Gribat atbrīvoties no negatīvām domām? Jo īstenībā, jo ziniet kā ir, nekas cits īstenībā nevar sabojāt jums visu dienu, kā paša negatīvās domas. Jo bieži vien cilvēki pašnemaz nejūt, ja viņi negatīvi daudz runā. Bet kā tie parasti to pamana? Nav ievēr, vai pašnemaz cilvēki nezina, cik negatīvi runā, bet apkārtējie pamana. Jo bieži vien negatīvi runājot un negatīvi domājot, tas tev kļūst par ieradumu. Saprot, cilvēki paliek, tagad uzstāsti tādu draudzi negatīvi. Tas viņiem kļūst par ieradumu. Saprot, tas cilvēks visu laiku tāds negatīvs viņš paliek. Tas pa ieradumu kļūst. Un mums jāsaprot, ka tas ieradums mums, no to ieradumus ir jātiek vaļā kaut kā. Kaut kā jāmēģina tikt vaļā, jo mums vajag atbrīvoties no šīm negatīvām domām. Jo saprotiet, ka Dievs, kas radīs visu šo debesu un zemi, ka viņš ir pozitīvs. Dievā nav nekas negatīvs. Un viss negatīvais, tas nav no Dieva. Nekas negatīvs, tas nav no Dieva. Viss tas ir, viss negatīvais, tas ir no Sātana īstenībā. Jo Dievs grib, lai mēs esam pozitīvi. Jo kad tu negatīvi domā, ja, tavā galvā veidojas ar negatīvu attēlu visādi. Un tu pievelc visu negatīvo, saproti? Kad tu domā pozitīvi, tu pievelc savā dzīvē visu pozitīvi. Tev dzīve pozitīva, laimīga. A, kad tu domā negatīvi, tev paši dzīve ir negatīva. Paliek. Un cilvēks saka slimot, cilvēkam sākās visās depresijas, cilvēks brīnās, nu, kāpēc viņam tas, kāpēc sāp tur, kāpēc tā, tāpēc, ka viņš jau pats pievelk visu to negatīvo. Jo mēs visi, kā, visi cilvēki domā pēc ieraduma. Un mūsu dzīves uzvaras, panākumu, labklājumu ir rezultāts no to, ko mēs domājam, kādi mūsu ieradumi. Jo slikti ieradumi, kaitīgi ieradumi arī izpaužas arī dzīvē. Tas pats cilvēks alkohols, kaitīgs ieradums. Un viņš pie to pierod, un viņš paliek atkarīgs. Tas viņa slikts ieradums īstenībā. Cik cilvēka aprunāšana. Aprunāšana arī, jā. Tieši tas pats ir. Tāpēc mums šos sliktos ieradums vajag aizstāt ar labiem ieradumiem. Jo Dievs ir labs. Dievs jau grib mums izdarīt labu. Dievs jau negrib, lai mums būtu kaut kas slikts. Un tāpēc visi šie negatīvi attēli tas galvā ir negatīvi. Kad tu negatīvi domā, tevi arī tie visi attēli zīmēs negatīvu galvā. Un tie ir jāizstāj ar pozitīviem attēliem. Jo, un jūs zināt vai nezināt, tad visus šos negatīvos attēlus, visus tos negatīvos ieradumus var izmainīt cilvēks. Viņš var izmainīt. Un jūs, jūs redzēsiet, ka jūs to visu izmainīsiet, tas radīs jūs dzīvē labklājību. Panākums sāk, veiksmes sāksies dzīvē. Un redzēsiet savā dzīvē uzvaru. Tad jau viss būs pozitīvs. Jo palasot Bībeli, mēs redzam, ka svētais gars, tas Dievs ir gaisma. Pareiz, Bībelē rakstīts, Dievs ir gaisma. Pirmā Jāņa 1:5 rakstīts, Dievs ir gaisma un viņā nav nekādas tumsības. Izlasiet Bībelē. Bībelē rakstīts, Dievs ir gaisma. Viss, kas ir gaišs, viss, kas ir labs, tas ir Dievs. Un viņā nav nekādas tumsības. Nav nekāda tumsības. Jaunā tulkojumā rakstīts, Dievs ir gaisma, viņā nemaz nav tumsas. Dievā nav tumsas. Un Dievs ir gaisma, un, bet negatīva domāšana, tā ir tumsa. Saprot? Negatīvs ir tumsa. A, gaisma ir labs, gaisma ir laba. Negatīvs ir tumsa. Un ja tu gribi būt vienotībā ar Dievu, tev sava domāšana jāpadara ir par gaismu. Tava domām jābūt gaišām. Un tad tu būsi kā būs vienotībā ar Dievu. Tu būsi Dievam patīkams. Jo īstenībā, kad tu esi negatīvs, tu Dievam neesi patīkams. Un mums jāskatās arī uz rītdienu, uz nākošo dienu, uz tālāk, uz priekšā cerību. Saprat, cilvēkam jāskatās ar cerību. Psalmā
trešā salmā, piektā pantā rakstīts, skaļā balsies piesauc to kungu, un viņš atsaucās manos savas svētā kalna. Kad mēs piesaucam Dievu, tad viņš atsaucās. Mums jāskatās uz Dievu, uz cerību, visām, uz savu nākotni jāskatās ar cerību. Visiem saviem negatīviem šodien dzīves apstākļiem, zin, ka mēdz būt negatīvs kaut kas pareizi. Kāds uz tev kaut ko uzbļauj, vai kaut kas tev, nu, mēdz būt. Bet mums jāskatās uz visu to, arī uz to, visu to negatīvo ar cerību. Ar cerību. Skaties uz visu negatīvo ar cerību un ticību. Un tu zini, ka drīzumā viss izmainīsies. Man ar sīvas tā, bet vakar sastrīdējos, sastrīdējāmies. Un tā diezgan. Bet, ko, turpinājām strīdi, tas nē, skatījāmies tālāk ar cerību. Un viss izmainījās. Skaties ar cerību, ka viss būs labi. Es zinu, uzreiz domā, tagad viņš sastrīdies, bet tas ir tikai mirklis. Un viss tālāk būs labi. Skaties ar cerību jau uz priekšu. Un tu zini, ka drīz viss izmainās. Un arī izmainās, reāli izmainās. Jo zini, ka Dievs ir žālsirdīgs. Jūs esat, ka Dievs ir žālsirdīgs. Un... Un ka Dieva žālsirdība ir lielāka par visām debesīm. Dievam ir tik milzīgi liela žālsirdība. Ja Dievs nebūtu žālsirdīgs, mēs jau būtu visi jau iznīcināti ar tevi cilvēku. Un cilvēki te nebūtu tā. Dievs ļoti mīl cilvēks, viņš ir radījis. Zini, ka viņš gribēja iznīcināt. Vienreiz viņš gribēja atceries, ka Dievs gribēja visu iznīcināt, visu cilvēku, ka viņa tā ir lielo grēku dēļ un visu. Bet viņš tad vien cilvēku, vienā cilvēkā, vienā viņš saskatīja labu, kaut ko labu, viņš saskatīja vienā cilvēku, un dēļ viena cilvēku viņš atstāja visas citas arī dzīves. Un pēc tam, kad pēc tam lieliem plūdiem, kad tur viņš bija tam pēc tiem plūdiem, kad no ģimene tika saglābta, un Dievs teica, ka viņš vairāk neiznīcinās cilvēks. Un mēs zinām, ka viņam plāns, bija kāds viņam plāns, ka viņš sūtīja savu dēlu, lai mums būtu šī piedošana, jo Dievs ir žālsirdīgs. Un mūsu cerība ir Jēzus žālsirdība sirds. Jēzus tik sūtīts dēļ mums. Iedomājies, Dievs atdeva savu pašu dārgāko. Dēļ tevi, dēļ mani, dēļ katru no mums. Atdeva pašu dārgāko. Viņam bija žēl cilvēku, ka viņi aiziet postā. Viņš atrada risinājumu. Dievs atrada risinājumu. Un forši šodien pieņem Jēzu, nožēlo visu savu pagātni, veco dzīvi, un tu kļūst jauns radījums. Jo Dievs dara visiem labu grib, visiem labu. Viņš katru cilvēku, vispār, katru cilvēku, kas ir radīts, viņš grib viņam labu. Bet viņš te dod cilvēkam izvēli, saprot? Mēs visi esam izvēles priekšā. Vai nu dzīvot ar Dievu, vai dzīvot labi, laimīgi, labklājība, vai dzīvot tumsā, ļaunumā. Tev ir izvēle, saprot. Katram cilvēkam ir izvēle. Jo mums ir jāsaprot, lai ko mēs domā ticēt Dievam vai neticēt, bet zināt, ka Dievs ir labs. Mēs esam, ka Dievs ir labs. Un viņš mums spēj dot vairāk nekā mēs varam saņemt. Dievs tev var iedot tik daudz. Tu iedomājies, ko Dievs tev var iedot, ja tu pat nevarēsi saņemt visu. Tu zini, ka tu var šodien dzīvot trūkumā, un pēc laika, pēc gada vai pēc dzīves, tu būtu bagāts cilvēks. Dzīvot tādā labklājībā, ka jūs pat iedomāties, kāda tu var dzīvot, ja tu būsi ar Dievu. Viņš ir labs, jo viņa žēlsirdība ir bezgalīga. Jo mēs zinām, ka viņā Jēzus Kristus asins visu tos iepriekšējos mums grēks, visu to netīro dzīvi, atklāja viņa asins un nomazgā mums visas grēkus. Iedomājies, ka tu vakar sadarīji kaut ko sliktu. Ja tu esi ar Jēzu, viņš skatās Dievs no debesīm uz tevīm, caur Jēzus Kristus asinīm, un visi tavu grēki ir piedoti. Visi tev ir nomazgāti viņa asinīs. Jēzus Kristus izlēja asins, lai tu saņemtu grēku piedošanu, un visu tavu iepriekšē, visu tavu dzīvi, ko tu esi sastrādājis, kādas tu lietas tik neesi sadarījis savā dzīvē, viss tev ir piedots. Net cik forši. Iedomājies, ko es agrāk nav darījis tik slikti. Vai es labāk jums nestāstu, cik es daudz slikti darīju, bet man tas viss ir piedots, saprot, viss.
Viss man ir pieejams, viss ir izdzēsts. Cik forši. Jo Jēzus Kristus asins mums taisno nevis pa kaut kādiem 70%, 80%, bet par zini, cik viņš mums taisno? Par 100%. Tu esi viss, viss tev ir nomazgāts. 100% tu esi taisnots. 100%. Dievs uz tevi skatās kā uz pilnīgi taisnot cilvēku. Tev nav jāsaka, ka esi nabā grēcinīgs. Tu esi viss taisnots. Pieņem Jēzu, nožēlo visu un cilvēj savu jaunai dzīvē augšā. Un kļūst par Dievu bērnu un viņš tev sargā, vad viņš visu tavs grēks nomazgā. Un viņš arī ne tikai tev palīdz, bet arī taviem radiem viņš. Taviem radiem, taviem tuvākajiem, jo Bībele jau par to saka. Dievs, kad tu kļūsi par Dievu bērnu, sāk rūpēties arī par taviem tuviniekiem, saproti? Svētīt, arī tos sāk svētīt. Viņš domā, caur tevī. Viņš varbūt jums nav ticīgs, tas cilvēks, tavs radinieks, bet viņš tiek caur tevī svētīts, tu zini? Varbūt tev neticīga mamma, vai neticīgs bērns, vai neticīgs kaut kāds tuvinieks, bet Dievs tev svētīt tos tavs tuvinieks caur tevī. Tāpēc, ka tu esi viņa bērns, viņš jau tavu, sāk svētīt tavus tuvinieks. Un tu redzi, kā tu nāk pie Dieva, taviem tuviniekiem jau sāk labi dzīvi uzlaboties. Nav tā? Nav ievērojuši, ka tā? Ir. Ir, jau pats ir. Aigā, bet viņai māma nemaz nav tā vēl ticīga nav vēl pašlaik, bet viņiem ir svētīti tagad. Un zināt, cilvēkam, piemēram, līdz Jēzum, piemēram, ir bijuši piemēram, lielu parādu kredītu, bieži vien cilvēkam bijuši. Bet Dievs jau sāk tev, sāk arī pie tavām finansēm ķerties klāt. Viņš sāk atrisināt arī tās finansālās lietas. Un tu, ja tu būsi ar Dievu, tu tici, ka tev vairs tie parādi nebūs, ja viņi arī tevi ir, tev viņi nebūs. Tev viņi vienkārši nebūs, viss tas. Un tu dzīvosi finansālā labklājība, jo Dievs to ir apsolījis. Un ziniet, kā ir? Viss, kas ir Bībelē rakstīts, to Dievs ir apsolījis, saprot? Kas tur rakstīts? Tur viss ir rakstīts, ko Dievs ir apsolījis, jo tas ir Dieva vārds, un viņš ir sarakstīts caur svētā gara iedvesmotu cilvēkiem, un Dievs pats atbild, ko viņš tur rakstīs. Viņš jau nes atbildīgs. Ja tur ir tā rakstīts, tas apsolījums, tad tā arī būs. Saprot? Viņš jau nevar teikt, Dievs, tu tā ir uzrakstīts, tad tas tā nebūs. Viss, kas tur rakstīts, tas tā arī būs, jo tev tikai jāatliek ticēt. Un tev vienkārši jātic. Jātic, un tas tā arī būs. Zini, un kad tu sāc sapņot, un galvenais iemācītas ir sapņot, saprot, pozitīvi sapņot, un par ko tu sāc sapņot, saprot, tas dzīve arī pipildīsies, zini, sapņot. Tu var sapņot, piemēram, par jaunu dzīvokli, par kaut kādu mašīnu, par kādu, kas grib, piemēram, patīk, piemēram, mašīnas, sapņot tev, tu zini, ka Dievs to var iedot. Jā, tikai tas nav teikts rītē, pēc gada. Jā. Bestenāģi. Varbūt tam kāda meitene sapņo par kaut kādām skaistām drēbēm ļoti, ko viņi nevar šī brīdī iegādāties. Bet tu zini, ka pēkšņi Dievs var tā tev svētīt, ka tavā kredītkartē parādīties var milzīgi naudas. Tu pat nezinās, no kuriec. Un tu aizies nopirks jau pulksten, klētiņi, aciņi kādu grib, un beigās vēl Ferrari mašīnu vēl brauks. Tas ir īstenībā tā ir bijis. Jā, tā ir, tas tāds uzietas bankomātu, pats pocīns, un tur stāsts jau. Tā viņš nav mums savu, bet no balsumā to... Arī vienai dana koleģē tā bija tikai pēc samīja neseņiem 2 mēnešu šaubi. Jā, nu tas ir... Jo pēc izrādās, ka darbības kāda tā grāmata ir strādājusi, bija to pašu algu, tad, nu tā kā, 3 reizi ieskaitīšu vienā mēnesī. Mēs ar Aigas bijām, nu tā arī, kā mēs runājām, tie arī viņiem stāstīja, Ukrainā koledžā, jā, Bībeles koledžā, mēs bijām 2 gadus bija. Un tur ir tāds mācītājs, tādī draudzēm, Vladimirs Muntjāns, jā. Un viņš stāst par savu dzīvi dažas lietas. Un man viņa tas stāstīt, tas tā ir realitāte, ko viņš stāst, jo cilvēki jau visi viņu pazīst, un viņš jau nevar tur neko samalot, un nevar nekāds pīļīgs sapūst. Tā viss ir realitāte, kā tur ir, jo viņi pazīst jau no pašiem sākumiem, visi tie cilvēki jau viņam kopā ar viņu, viņš visu to stāst, kā ir. Un ziniet, ka viņš pašā savā ticības sākumā, ka viņš sāka sludināt, viņš bija kā bombze, saprot? Viņš dzīvoja mājā bez logiem, viņam nebija ko ēst. Un zinu, bet ko viņš draudzējas laiku visiem teica? Viņš teica, ka es braukšu ar Mercedes un es dāvināšu mašīnas. Viņš tā,
Nu, skatieties, ka man tagad nekas nav, bet es raukšanu mērķinu, skatieties, un es dāvināšu visiem mašīnas. Zin tā, viss draudz jau, tas cilvēks tā smaidīs mīkņai, jo viņam bija žigulīts, ka, un viss draudz stūma, lai viņi varētu iedarbināt. Viņam bija, viņš dzīvē galīgā trūkumā, viņam pat mašīna nebija normāla, viņam bija tāds žigulīts, kas vispār, lai viņi varētu, ar viņu varētu braukt, bija jāiestumi. Viss draudz nāca ārā, lai viņš varētu sākt braukt, iestumiņam to mašīnu. Bet viņš visiem teica, ka viņam būs Mercedes, viņš brauks Mercedes un vēl dāvinās mašīnas. Bet tie cilvēki tiešām smīķināja, nu ko viņš te pūš, zini, pīlīts, nu tiešām viss smīķināja. Un zinu, ka, kas šodien ir, viņš tiešām brauca ar Mercedesiem un uzdāvinās jau cilvēku, 60 mašīnas viņš uzdāvinās. Ko viņš nav draugs? Dievs svētie. Dievs svētie. Un zinu, kas viņam šodien ir? Ferrari jau viņam. Jo viņš jau nav no Latvijas. Jo arī Latvijā tas pats Dievs sveitīt, tas pats, tā pati ar to... Ja pareizi runāt. Jā, jā pareizi runāt. Jo viss neiespējamais kļūst par iespējumu, saproti? Viss neiespējamais kļūst par iespējumu. Protams, man arī zems tādu pēcītību rakstu atsākiem iedot zīmīt, es tur gribu to un to un to, redzu, piepildās. No? Viņam to mašīnu Ferrari uzdāvināja, vienkārši cilvēks uzdāvināja, ne jau no debesīm, no, vienkārši pienāca cilvēks, pasiek, ņem, ej uz salonu, ņem naudu un pēc. Jā, pienāca cilvēks uzdāvināja. Kas maksā pār par 300 tūkstoši. Un saproti, ka viss šie likumi, tie garīgie likumi darbojās. Jo, ja jūs nu, gribat to vairāk saprast, var nopirkt tādu Jongi Čo grāmatu 4. Dimensiju. Ir tāda Jongi Čo tāds nu, mācītājs Dievid Korejā. Un viņam ir tāda grāmata 4. Dimensija. Jā, jā, var, jā. Nu, jā, jā, viņam arī, bet viņš pats to lasīja, man čāns, viņš to viss pielietoja. Tā ir bībeles, 4. Dimensija bībeles lieta, saprot? Viņš vēl ir projām to grāmatu. Viņš vēl ir projām, viņš nezinu, cik reiz pārlasīs, un viņš jau var visu pat sēk, viss runāt par to 4. Dimensiju, viņš lasīja to grāmatu, var, tā lasīja, kamēr viņam tas viss iegāja iekšā. Un viņš vispār, jo ziniet, tā draudze, kas ir Dienvidkorejā, ja, tam mācītam Jongiču, vislielākā draudze visā pasaulē, tur ir miljons apmeklētāji. Viņam no sākuma nekā nebija, viņam pat ritenis nebija, viņam pat nebija ko braukt, nebija nekad cilvēki nekā, tā kā mums ir tāds, viņš vienkārši sapņoja to 4. Dimensiju, visu to garīgo likumu, kas ir 4. Dimensija, tā ir garīgā pasaule, saprot. Nu tas ir, vārds 4. Dienas, tas ir garīgā pasaulē. Es to pagaidu šeit ceļus, kur ir lētāk tās višķitās kristīgās grāmatas? Kristīgās grāmatas, nu... Bībeli ir bībeles biedrība, bet kristīgās... Ā, bet tā... Grāmatas, jā, tās, laikam, jāpērk, tā ir lāčkvēši vēl, kur tur grāmatas. Timotei ilā, viņš... Arī Timotei ilā. Aivaram, jā, aivaram. Timotei ilā viens, jā? Jā, pie stācijas. Jā, jā, tur var, Var arī tur pat netiekt, var lasīt uz vietas. Jā, var arī ņemt. Tur ir bibliotēka, tā kā bibliotēka. Var arī izlasīt, nākās atpakaļ. Tikai bībeli var nopirkt, kāpēc? A, bībeli var bībeles biedrībā, te patās netālu. Šo valde man ir, tad viņš kurs priekš, tad bībeles biedrība. Tur ir lētāk bībeles. Un iedomājies, ja viņam kādreiz pateikt, ka viņam būs Ferrari, tad cilvēki taču nav pasmīties. Ja tev, ja man pateikt, ka man būs Ferrari, jūs arī pasmīties. bet reāli tā ir. Un viņam arī visi domā, ka viņš stāstīja, ka viņam būs dievkalpojums sporta arēnā, saprot? Viņam kādreiz bija tā draudze, tad nebija liela. Un ja viņš pateica, ka viņam tagad būs tur 10 000 cilvēki tad arēnā, un visi domā, ka viņš arī bija šim sajūtas. Zin kā cilvēki daudz runā un domā, nu, ko viņš tur pūš, bet viņam reāli tā ir, viņam dievkalpojums notiek, jūs redzat. Tu arī bija bībeles koledžē, pareizi? Pilns tur bija cilvēki. Tā kā mums. Sporta arēdi. Jā, tagad sporta arēdi ir pilns ar cilvēki, sludīmi, nedomē. Tāpēc es saku, izmaini savu domāšanu, un tu redzēsi, Dieva slava izies tavā dzīvē. Bet izmaini, sāc domāt, sapņot, apliecināt, un pietiek mums raudāt īstenībā par savām problēmām. Zin kā cilvēki raud, tas jau neko tev nepalīdz, saprot, ka tu raud. Mums jāpaceļ acis un jāskatās uz Dievu, jāskatās... Un mēs zinām, ka ar Dievu mēs visi izdarīsim. Ar Dievu viss ir iespējams. Jēzus saka, cilvēkiem tas ir neiespējams, bet ne Dievam. Čau, Lauriņ, nāc!
Cilvēkiem tas ir neiespējams, bet ne Dievam. Jo Dievam visas lietas ir iespējams. Ziniet, ka Dievam visas lietas. Ar Dievu viss ir iespējams. Jo Dievam jau viss ir iespējams, viņš jau viss ir radījis. Ar tu var ar Dievu kopā radīt. Ziniet, ka cilvēks pats rada kopā ar Dievu visas lietas. Ar, kad tu pozitīvi domā, ziniet, domas materializējas. Ziniet, ka domas materializējas. Un svētais gars, Dieva gars nāk tev palīdā. Kad tu domā pozitīvi, tad tu domās negatīvi, viņš tev nenāks palīdā. Tu var domāt, cik grib. Tad tev sātans nāks un izpostis tavu dzīvi. Ja tu sāks domāt, sātans vai? Arī viņš tev sataisīs, viņš tik sataisīs ziepes tavā dzīvē. Bet ja tu domās pozitīvi, tad nāks svētais gars tev palīdzē un viņš visu piepildīs. Protams, ja tas būs saskaņā ar Bībeli, tu jau nevar domāt tādas lietas kaut kādas, nu, protams, nu, pašīs ziniet. Jo, ja es saku, cilvēkiem tas nav iespējams, bet ne Dievam, jo Dievam visas lietas ir iespējams. Mārka evaņģēlijas 10. Nodaļa, 27. Pāns. Mēs par to arī Dievam dot slāvu, redz? Ir Dievam jādod slāvu. Jo mums, jo īstenībā, jums tā nav, man ir piemēram apņēst ar to sātiņu ķēpāties. Es, kad nebija Dieva, es visu laiku ķēpājos ar tiem visām negatīvām, sliktām lietām. Man viss bija slikti. Man viss bija slikti, katru dienu man bija slikti, man tas bija, es tik slikti nerunāju. Es pateikšu nopietni, ka es nebiju ar Dievu. Es tik tagad sāku mācīties, es visu laiku slikti. Viss kritizē, viss slikti, valdības slikti, tur slikti, veikalā slikti, pārdevēja slikti, tas slikts, tas, kur tik paskaties, visu laiku slikti. Aiziet kaut ko pirkt, kaut ko pasaka ne to, tas ir slikts, tas ir viss. Un, bet īstenībā tagad man ir apnicis jau ķēpēties. Un es tāds saku, lai tas svētums vācas prom no negatīvi, prom no mums. Zin, ka tev sāk nāk slīdz domas, tad pavēl viņam visu prom no negatīvi. Es nāk negatīvas domas, galvā prom, aizdenīt prom. Ja es vārdam ir spēks, tu pateiksi, viņš aizdenīt prom, vai? Ja es vārdā, tu saku. Jo Jēzus vārtā locas visi ceļi, kā debesīm stāvēs zemes bīdos. Visi ceļi, visas slimības locas. Jēzus vārda sādēns mūk, ja tu pasaki, Jēzus vārda piesauc, Jēzus vārda, viņš mūk. Un tā kā mēs zinām, ka šodien mēs esam laimīgi cilvēki, pareizi, un mēs zinām, ka mums viss izdosies. Un mūsu sirdī šodien iedegās ticības dzirksts, nav tā? Ticības dzirksts. Un viss neiespējamais kļūst par iespējumu. Lauriņ? Viss tavs neiespējamais kļūst šodien par iespējumu. Tiesa šodien. Un zin kā, ir cilvēkam? Ja tu šodien staigā, piemēram, kruķi. Nu, piemēram, kruķi. Tad nevajag domāt, ka tev uzdāvinās jauns smuku kruķi. Nevajag domāt ar savām niecībām, bet domā, ka tu būs vesels un ka tev tas kruķis vairs nebūs vajadzīgs. Domā par to, pareizi. Ne, mums jāiemācas domāt par lielām lietām. Nevis, ai, man tagad ir invalīda ratiņa. Man būtu sapnis, ka man opriet jauns ratiņas uz tā. Nē, nedomā. Domā par to, ka tu staigās pareizi. Un tad tev Dievs palīdzas. Ja tu domās par jauniem ratiņiem, viņš jau iedos Dievs jauns ratiņas un turpinās braukt tikai jauniem ratiņiem. A domā, ka es staigāšu, man tā būs. Zin kā man bija, es pateikšu godīgi. Es sapņoju par sievu. Sapņoju par sievu, es biju pašķīries no viņas sirds. Nāca pie Dieva, mana viņas nesanāca, tad viss tā kā vajag, viņa nāca pie Dieva. Un es tādā gāju, no tieklopēm atbraucu, es dzīvoju Talsos, braucu no Rīgas, izkāpu tur tādā krustēm, ar autobusu braucu Rīga Ventspils. Un tu tādā krustēm izkāpu pārā, un tur līdz Talsiem bija iet 5 km un negāju, lai es iekšā autobus Talsos. Negāju pat taisnu un garām Talsiem, un Rīga pārā. Un es pa ceļu gāju no līdz tiem Talsiem, 5 km, visu laiku sapņoju un lūdzu Dievu, lai man būtu forša sieva. Es baigi sapņoju un iztēlojos, kāda man būs sieva. Es visu to pielietoju praksē, par ko es domāju, un sapņoju, ka viss neiespējamais būs, un man būs sieva tā, kā es gribu. Un viena lieta es aizmirsu Dievam patiem.
ja man būtu vesels. Es visu sapļoju tā, kā es gribu, man iedev tieši tādu sievu, kā es gribēju. Es pat visu atskrās, matkrās, viss nosauc, viss. Un iedev man tādu, es vienu lietu aizmirstu, pateikt, lai man būtu vesela. Nu, bet nekas, viņa būs vesela, bet tenī brīdī es aizmirstu pateikt. Zini, kā Dievam jāprasa viss, tev arī, ja tu gribi veselu vīru, tad saka, lai tev būtu pilnīgi vesels viņš, jo tev iedot var tādu, kā tu gribi, bet var arī iedot, nu, tā kā man iedevas vienu lietu. Bet es prasīju, man iedev tādu, kā es gribi, tikai, nu, vienu lietu aizmirstu paprasīt. Jūs visam ticāt Dievu brīnumu. Nē, mēs viss labi būs, jo viss dziedināts, es jau zinu, un viss būs labi. Un tāpēc, Dievam, pirmkārt, tu prāvi, ka tu kaut ko jautā, ja tu kaut ko lūdzi un kaut ko domā, tad nevajag kaut ko prasīt, mazas lietas nevajag tas. Vai prasīt to, kas tev liekas neiespējams. Dievam patīk lielas lietas, zini? Dievam neinteresē kaut kādas sīkumi tev iedot. Viņam nepatīk iedot tev kaut kādu istabu, kur jādzīvot, piemēram, trījiem vai četriem cilvēkiem vienā istabā vai kaut kādā niec. Dievs tev iedod grib māju, viņš tev iegrīd grib labāko mašu. Dievam patīk tev pārsteigt kaut kādu milzīgam lietam lielām. Dievs ir, viņš grib, ne, lai neiespējamais kļūst par iespējami. Viņš grib, lai viņa slava iziet, viņa slava, viņš var teikt, lai tas ir no Dieva. Un iedos tev kaut ko tur riteni kaut kādu. Bīvi ritenis, iedod bišu labāk riteni. Ar pie, bija ar tukšām riepām, tad iedos ar pilnām riepām. Nu, tev negrib, tev jāprasa, lai iedod, nu, tieši, ko tu gribi. Es pirms, man bija ritenis, slits ritenis, nesam, es braucu riteni. Es domāju, man gribas tāds ritīgi foršs ritenis, tā riteni. Vai, teic, ne, vēl nav laiks, vēl nepirksim tā riteni, un es labi, labi. Tāpēc, ka, nu, tās finanses nebija pārāk labas tajā brīdī. Vispār kārtēs un iedomā, tik laba riteni tagad, tas man sākumā riteni, tas vienmēr mums kaut kas vairāk. Un tik laba, un tik forši viņš ripo, un oj, jūs pat nezinu, labākais ritenis vispār kāds šeit. Tik vievu braukt, es nezināju, ka tik forši ritenis vispār pārdodas, tā riteni. Viņiem pat nav jāminās, viņš pats iet, tā višķiņa griežu pedā. Es tādu nebūs nebrīnos, ka tie riteni brauc un atbrauc 200 km, es arī varu ar savu riteni. Un viņš tik labi ripo. Es pat braucu, vispār nepiepilos. Nobraucu, kad vienam kādu 10-15 km, es pat no mani nav noguši, pat kājas nekas vispār. Viņš pats ripo. Tikai šitā grieža, tikai kustiem kājums, bet viņš pats ripo. Viņš viss tur ir atstrādāts, ieļots, viss. Es viņu Sportlandā veiklā nopirkt tādu labu ripu. Redzēju, es gaidīju un... Tikai neizmirstu turpināt eļļo. Nē, man ir tā, ka viņa to apkopa izdara pa velti, viņa teica, četras apkopas gadu laikā pa velti, tāpēc, ka to riteni nopirc, viņa kaut kā, tas ir pat kā nopērt jaunu mašīnu, arī tev uz tas apkops no sākuma pa velti, kad garantijas laikā. Man ir pa velti apkops, es viņu vienkārši aizved, viņa visu to riteni tur izdurs, es jākoju sēļo, visu pa velti. Nu, aiziet pakaļ pēc stundas aizstam uz to veikalu, viņi tur visi čičičič izdara. Nu tā, man nav jāuztraucās, man nav pašam jāiejo. Nu, pēc tam ir... Riepas arī ir uzlūtas? Es ne, par riepām es nezinu. Tur tā, viņi teica, ka ir tā apkopa vēl. Varbūt riepas arī? Nu, man es ne. Bet riepas jau tik ātri nenodīlas, man liekas, ne? Mums jāsaprot, ka Dievam patīk lielas lietas, ka viss neiespējams kļūst par iespējami. Jo Dievs ir viss varens, saprot, viss varens. Un Dievs var pārmanīt tev dzīvi pilnībā. Un viss, kas tev šodien uztraucas, tu zini, ka tas tiks pilnībā izmanis. Ziniet, ka es biju slims kādreiz. Man bija sirds aritmija, man bija... Nezinu, es jau cenu, nu, pirmkārt es biju narkomāns, bet nomirs. Otrkārt es biju... Man bija slims sirds, man sirds aritmija bija. Man vispār daudz jās sirds, es no rīta, kā pamodos, iedzēju kafiju, tad man pamodos, tādas sirds, kā tā klopējās, man sirds nenormāli klopējās. Un ziniet, ka man Dievs dziedinās, tagad ir kā pulkstenis, vispār var negulēt, var dzert, cik stipri kafiju vien grib, vienalga, citu taisīt, kā grib, vispār sirds tā kā pulkstenis ir. Dievs dziedinā, vienā mirklī dziedinā, man sirds. Tā ir visa realitāte. Man bija visa laika slima sirds. Līdz tam, kamēr Dievs dziedināja, atbrauc mācītājs Mārciņš, cits Kristu pasaulē tāds draudzēja mācītājs. Viņš tad bija evaņģēlis, tad viņam nebija draudz. Viņš brauc pa Latviju par evaņģelizācijas dievkalpēm, un es biju draudzē tur, te tās un stendē tāda vasaras vai draudzē. Viņš atbrauc un viņš aizlūdz par slimajiem. Un es arī izgāju priekšā, zināju, par manīm palūdzu. Es jau pat necerēju nekādu dziedināšanu, es vienkārši
Es biju, nu, nemaz nedomāju, ka tur man, jo man ārsts pateic, ka to man nevar saremontēt to sirdi, kad man jāsamierinās, ja jau dzīvos, tie bija dzīvos, ka tur jātais kaut kāda operācija, tur smagi, nezinu, kas tur jādara. Es jau bieži tam slimnīcā biju, bet, un atbrauks esmu mācīncīts ar to dziedināšanu, zinu, lūdzu par tiem slimajiem tur par visiem. Es domāju, aizmēr, lai uzliek roku un palūdzu. Un iedomājies, viņš aizlūdz, un tāds dievs spēks nonāca uz mani. Es sabruku tur uz grīdas. Es nekad nebiju šito piedzīvot. Un asars tā ir pa vaigiem, tā līdz nekā straumas, asars tā līdz. Un es bļauju, es gribu, Jēzus, tev mīlas, nekad tāds vārds nebija teicis neko. Jēzus, tev mīlu guļu un tek tās asars, tek pa vaigiem. Un ritīgi piedzīvot Dievu pieskārēt, ritīgi svētā gada pieskārēt. Un es kā nedēļ, pēc tam staigā, iet kā lidot. Man likās, ka es jau dzīvo debesīs, zin. Iet tik liels prieks, tāds laime, zin. Un es pa to sirdi aizbirst, zin, domāju. Un es pēc kādu mēnesi domāju, o, kāda mana sirds? Es biju aizmirst, ka mani dziedināt. Bet manas sirds vairs neklopējās, es beigas atšaknījās. Pēc mēnesi tikai atšaknies, ka man sirds vairs nekopies. Un tā līdz šai dienai nereiz pat no iekļupies, tā kā pulkstens ir. No tās reiz, ka man Dievs dziedināja. Viņš to dziedina, tu... nu, reāli, pilnīgi dziedināja, pilnīgi. Oi, tagad, Aigau, zini, es varu negulu, visu nāk skatos basketbolu, tur visu nāk dzer kapis, kas grib, man vispār vairs nekopējās sirds. Tā kā pulkstens, zini, tā kā pulkstens. Agrāk, un tad zinu to pēc. Mēlums, grāķiem, gājies. Tā kā dziedinē, forši. Tā kā Dievs viss var izdarīt. Tad es dzirdēju stipru balsi debesīs saucam, atklāsim grāmatnā. Tagad ir atnākusi pestīšana un mūsu Dieva spēks un valstība. Un viņa Kristus vara. Iedomājies, tagad ir atnācis Dieva spēks un valstība. Dieva valstība ir ar spēku. Ziniet? Dieva valstībā tagad uz zemes ir Dievs sūtīs svēto garu, ja? Un es saprotu, ka svētais gars ir persona, ja? Bet no viņa izriet spēks. No svētā gara izriet svaidījums spēks. Un tas svaidījums dziedina cilvēks, tas svaidījums atbrīvo un visu šo. Tas svētā gara svaidījums, tas spēks, kas iziet no svētā gara. Tas nav, svaidījums nav svētais gars, bet tas ir spēks, kas iziet no viņa. Svētais gars ir persona, viņš ir Dievs, bet no viņa iziet spēks. Viņš tev pieskarās, aizskars un tev dziedina. Tas ir Dieva. Jo pirmā korintiešiem 4.20 rakstīts, jo Dieva valstība nav vārdos, bet spēkā. Dieva valstība ir spēkā. Āne, es jau zinu, ka uzliek rok, tad nāk Dieva spēks. Dieva godība. Dieva godība parādās spēkā. Tāpēc es tā domāju, ja tu kaut kā gribi savu likteni savā dzīvē, kaut kāds izmaini savā dzīvē, kas ir, jāsaka, ka Dievs ir neizmērojami liels. Nevajag samierināties ar tādām mazām lietiņām. Nevajag ne pat samierināties. Bet domā par lielām lietām. Tad domā par to, kas tev šķiet neiespējams. Jo Dievam patīk lielas lietas. Viņš grib tev dot neiespējamo. Kas tev liekas pašam neiespējams, tāds Dievs grib tev dot. Tā ir ticība, zini? Pārliecība par to, kas nav it kā tas būtu. Zini? Dievs grib to, ko tev liekas, tas neatverams un neiedomas, viņš tev grib to dot, to, kas tev liekas neiespējams. Iedomās, tagad tev Dievkalbis šeit, cik mēs esam, ja? Zini, ko Dievu griežus grib iedot? Arēnā Rīga, lai tev viss notiek. Un tu to sapinos, un tu pēc, nu reiknās, pēc pāris gadiem skatās Andris Mejers sludien arēnā Rīga, jūs domās, ko viņš tad vēlš, ko viņš smēr? Beigās viņš tur sludina, jūs domās. Cik kā viņš teica, tomēr tā bija. Bet tā arī būs. Ko jūs smēr? Būs arī vēl Rīga. Tas tev liekas varbūt šodien smieklīgs, saprot? Bet ja tev būs tā milzīgā vēlēšanās, zini? Milzīga vēlēšanās. Ja tu lūgsi Dievu un darīsi visu, ko Dievs tev prasa no tevī. Protams, negrēkos, protams, nedarīsi nepatīkamas lietas Dievam. Protams, viņš arī tev nedos. Bet ja tu atdos visu savu sirdi Dievam un... būs tev sadraudzība ar viņu, tad es domāju, ka Dievs visu var izdarīt. Tas būs tavs izaicinājums. Jūs lasiet Bībā par tādu Annu, jūs esat lasīt Anna, vecā derībā. Anna bija neauglīga. Atceries tādu Anna Samuela grāmatā. Jā, pirmās. Viņa bija neauglīga, pareizi.
Bet daudzas sievietes ar to samierināties. Vienkārši nav, laulība nav. Bet zinu, ko Anna nesamierinājās viņu par. Viņa gribēja bērnu. Saprot, viņa gribēja, ļoti gribēja bērnu. Viņa nesamierinājās. Jo Bībelē saka, ka viņa nesamierinājās. Viņa nevarēja samierināties. Viņa gāja uz visu, lai Dievs viņai dotu bērnu. Un Dievs viņai piedzina dēls Samuēls. Kad cilvēks tik ļoti grib, viņai bija neiespējams, viņa neauglīga, viņai nav iespējams būt bērni. Dievs iedod, viņš iedod. Nav citējuši, ka tādi cilvēki ir kāds neauglīgi, arī tā runa ir. Vairāk tur esi dzirdēts, ka neauglīgi cilvēki un paliek stāvokļi un 40, 50 gados pat. Zinu, visi dzīvi bijuši neauglīgi, nekas nav, kur paliek stāvokļi un bērni. Es zinu, tad ir moda Rozvana Kevis draudze viena sieviete tur liecināja vienreiz. Viņa bija aizgājusi tur agrāk, vasaras vētanī draudze, viņa stāstīt par mammu. Viņa arī bija neauglīga. Tā kā, tas tā reāli, to mēs varam izlasīt, ja gribētu, pirmā Samuēla grāmata, pirmā un otrā nodaļa. Tas viss ir aprakstīts, pirmā nodaļa. Tas ir iztrešā nauda Samuēla, kad es gulēju slimnīcās saglabāšanas ar vienu sievieti, kur arī bija pārlozāt pēc avārijas. Un tā kā piedzemi bērns, tad viņai viss atdēk paralīzes pazūt. Jā, jā. Manam sunim arī tad pumpas, zin, tāds pumps, mēs tās nesaprotam, kā iemesli. Viņi nav, vēl nav bijuši bērni, zināt, man Dievs pateikt, kad uz bērni arī pumps pazūtīs. Tā ir citreiz, kaut kāda lieta tev ir, tev gribas, lai tu neļauj viņai kļūt par, nu, par mammu, piemēram, tam sunītim, par... par to, ko, kas viņai ir nepieciešams. Viņai pumps metās viskas, un es tā domāju, kāpēc tā, un es tur dod tādas zāles un to, nekas, un ik vienalga ir palaikam tas pumps. Un es bejos, un es sapratu, ka viņai vajag vienkārši bērni, un tad arī pumps pazudīs. Tā kā, nu, Dievs jau grib, lai, un arī grib ar cilvēkiem, tāpat dzīvniecīm, lai viņam ir tie bērni. Viņa jau grib, viņai jau ir tās māci jūtas. Un tas viņai arī viņa dziedina. Ziniet, kā, labs, viss, kas ir labs, viss, kas ir pozitīvs, viss, tas tev dziedina. No slimībām dziedina, mīlestība arī dziedina, ne? Mīlestība dziedina. Tikai cilvēks varbūt bēdīgs, bēdīgs noskums, ka iemīlas, paliek laimīgs un priecīgs un viss pareizi. Kad cilvēks iemīlas, viņš ir pavisam cits cilvēks. Viņš līdz tam var būt, neko nevar un neko nespēj, un kad iemīlas, viņš viss spēj, zin? Tāda viņš viss spēj. Tā nav. Mīlestība dara spēcīgi cilvēki. Un tā bija to Anna. Viņa nesamierinājās ar to likteni, kas viņai bija piemeklējis. Bet viņa maksāja cenu. Zin kā reizēm, tu nevar samierināt, bet maksāt cenu. Tu jāmaksāt cenu. Nav jau tā, ka uzreiz tas būs. Un jāskatās uz lielām lietām, uz lielām lietām. Un Dievs dos. Jo Dievs grib kaut ko lielu mums dot, lielu. Es zinu, ko, zinu, kas tālāk, otrā nodaļā man patīk, kas rakstīts. Paskaties, ko Anna teica, tu raksti, izlasam, ko Anna teica otrā nodaļā, šie vārdi ir jādzīvo tevi. Paklausies, ko viņa teica. Otrā nodaļa, sestā pantā, tu rakstīts, tas kungs nokauj, un viņš dara dzīvu. Viņš nogrūž lejā ellē un atkal uzved augšā. Tas kungs dara nabagu un dara bagālu. Viņš pazemo un viņš paaugst. Dievs tev pat pazemot var un tev var paaugstnot. Viņš tev no nabaga var kļūt, tev var kļūt par bagātu. Dievs tev saka, viņš dara cilvēku par nabagu un dara par bagātu. Un astotā pantā, tas tev jā, es domāju, tas mums katram jāpieņem, kas rakstīs astotā pantā. Robertiņ Klausies, kas rakstīs astotā pantā. Tu rakstīs, viņš no putekļiem pacēja nabagu, un bēdīgos viņš paceļ augšā no dubļiem, līgdams tiem kopā sēdēt ar dišciltīgiem. Tu var būt pēdējais bomzīts, un viņš te var tā pacelt. Neko to muļķēm pacelt, viņš dzīvēja mājās bez logiem. Zin kā viņam tagad māja, tagad pils, tas, kas vidēja internetā. Viņam tāda māja ir pie ezera, brauc ar Ferrari, viņš bija bomzis, var teikt. Paceļ, Dievs ir rakstīts, viņš paceļ, nabagu un bēdīgos viņš pats ir augšā no dubļiem līdams tiem kopā sēdēt ar dišciltīgiem, ļaudams tiem iemantot godības krēslu, jo zemes pamati pieder tam kungam. Un uz tiem viņš arī cēlis visu to pasauli. Dievs tev var iedot tādu, ka tu pat
sapņos tā garādis. Ārmēs, viss viņš tev var iedot. Var iedot tādu labklājību. Tikai mums jāsaka, ka Dievs pie pacieni, Dievs pacieni, Dievs mūs iedvesmo. Mums nevajag samierināties ar šodien. Tas ir pats lielākā cilvēka kļūda. Viņi samierinās ar to, kas viņiem ir. Man bija, mums bija mājas grupiņā atnākuši tādi cilvēki, zini. Viņiem viss ir, ai, man tā ir, man tā ir, man tā ir, man ir tā, un tā. Nevajag tev to, tev vajag domāt kaut ko vairāk, tev vajag mēķi dzīvot, skaties uz augšu, skaties uz augšu, skaties, ko tu vari sasniegt, mēķi. Tev nevar kaut kādā stagnācijā iet, zini kā stagnācija. Man tā ir un cauri, un es tā dzīvoju. Nu, tu tā nedzīvo, tu vari dzīvot tā, kā tas tur, tas bagātais piebrauc ar to lielo mašīnu, tu tāds pats var būt. Nē, nu, ja tu gribi, ja tu gribi, ja tu ne, ja, nu, saistīt. Nu, jā, ja tu negribi, nē. No nākotnes, precīs, ka viņam ir. Nē, bet kādi, katram, kādi, katram, tev ir citi, varbūt, tas, citi mēķi, bet kaut kādu mēķi vajag. Ne jau katram ir tādi mēķi, tev ir citi, varbūt, man te man arī nevajag tādu mašīnu, man vajag kaut kas cits, ir kaut cits. Bet, ja iedos, arī nebūs dusmīgs. Mums ir jāpaceļ sevi, mums nevajag uz šiem sātam murgiem, tur iespaidoties, no tas sātam murgiem. Jo viņš grib, ka tev nekas nesanāk, nekas tev neizdosies, tev nevajag, un ko te vispār te stāv un te sludina? Un viņi, kas Lāns, viņš runā ar cilvēkiem, viņš runā, kas nāk, viņš runā, var ienākt cilvēki, un sāk viņiem stāstīt kaut ko par tevi sliktu. Un īstenībā tev vajag biedroties īstenībā ar tiem cilvēkiem, kas tev ceļ, kas iedvesmo, kas tev stiprina. Tādi tev vajag draugi. Tev nevajag te draugi, kas tev nāk, saka, tu neko nevar, tev nekas neizdodas, tu vispār, kas tu tāds esi, un tā. Ja tādi ir, tad čau, labāk tālāk nav viņa. Vai cilvēki, kas tev ceļ, kas tev iedodas, saka, tev, Andžiš, viss sanāks. Eiko, Aigai, viss sanāks. Aigai var grib dzirdēt, ka viņai saka, viņai viss sanāks. Iedomās, ka viņai pienāk klāt, bet teiks, ai, tev tāds ir liktenis, tāds sēd, un tā tu būs. Nē, vajag viņai cilvēki, kas viņas iedvesmo. Jo mūsu domas, saprat, visas tās domas materializējās, visas tavas domas, man tas ir zinātnis, pat pierādīts, visas tavas domas, un Dievs darbojas ar tavām domām. Svētais gars nāk tev palīgā, ka tu domā pozitīvi, Svētais gars rada. Zini, ka tu esi pats radītājs, cilvēks pats rada. Zemē var arī tik radīt. Dievs teica vārdu un tapa. Un no Svētais gars nāca, lidinājās un viss tapa. Un tāpatās tu domā un viss top. Saprot, viņš tev nāk palīgā. Viņš skatās, ā, tu tā domā, tev tas vajag, Svētais gars, ņem, ja? Viņš nāk palīdz, viņš jau radīs tev pēc savu tēlu līdzības. Tu jau neesi Dievs, bet tu esi radīts kā Dievs, nu, pēc Dieva tēlu līdzības. Jo mums vajag ieraudzīt tos brīnums, saprot, savā dzīvē, ieraudzīt visās dzīves sfērās un viss var piepildīties, ko tu vēlies, ja? Mums ir jācīnās par jaunu dzīvi, Lauriņi. Tev ir jācīnās par jaunu dzīvi. Ne jau tu sēdēsi tādām gultā, gulēs, tev nekas nebūs. Tev jāmaksā cenu, jācīnās arī par savu dzīvi. Jālūdz, jācīnās. Un tad Dievs nepaies tev garām. Ziniet, tā Bībele ir tāda rakstvieta. Jēzus gāja garām Bartimējam. Atceries, gāja garām Bartimējam. Ko viņš darīja Bartimējas? Atcerieties? Viņš skriedza, Jēzu apstājies, Jēzus iet garām, Bartimējam, viņš iet garām, tas aklājas, Bartimējams, viņš kliedza, Jēzu apstājies, man jā, Bībelē rakstīts. Un tev vajag arī kliet, ka Jēzus iet garām, saka, apstājies, apstājies pie manas mājas, kur te ir garām, apstājies, apstājies pie manas dzīves, apstājies pie manas gultas, apstājies, Jēzu kliedz, apstājies. Lai Dievs pie Tevis apstājas. Un es izlasīšu, kā tur bija rakstīts. Tā kā viedā rakstīts. Bet, kad viņš tuvojās Jērikai, kāds aklis tur sēdē ceļmā un ubagoja, dzirdēdams ļaužu barus garām ejot, viņš sāka tavēt, kas tur esot. Tad viņam pateica, ka Jēzus nāca sēdētas ejot garām. Tad viņš sauca, Jēzu, Dāvida dēls, apžēlojies par mani. Tas, kas priekšā gāja, viņu apsauca, lai tas ciešot klusu. Ko tu bļauj? Bet viņš vēl stiprāk liek. Tu, Dāvidās, apžēlojies par mani. Viņš nesadienājas, ko tas teica. Viņš vēl skaļāk bļauj. Tas teica, ka tu klusies. Un viņš bija, Jēzus apstājies.
un lika to atvest pie sevis. Un viņš pienāca klāt viņam un viņam jautāja, ko tu gribi, lai es tev daru? Tas atbildēja kungs, ka es varētu redzēt viņš pēc. Tad es viņam sacīju, esi redzīgs, tava ticība tev ir palīdzējusi. Viņš to tūdai kļuva redzīgs, gāja viņam līdzi Dievas svarēdams. Un visa tauta to redzēda, deva Dievam godu. Tas bija Lūkas evaņģēlijā 18. Nodaļā no 36. Līdz 43. Pantam. Lūkas 18. Nodaļa 36. 40. Tu iedomājies, viņš... Tas tiek stāv pūskat. Jēzus apstājas, kurš skaļāk. Jēzus teišā apstājas. Mums arī jāskatās, lai Jēzus mums nepaiet garam. Bļauj uz Jēzus. Zin, kad reiziem ir jābļauj. Bļauj, sauc Jēzu, nepaiet garam. Man. No rīta piecilēs no gultas pasaka, nepaiet šodien man garam. Jēzu, bļauj. Un viņš nepaiet garam. Viņš apstāsies pie tavas gultas. Kaimiņi atbūs klāt. Nekas lai ir kaimiņi. Tāds arī teica, pastāv klūs. Reiziem nākas bļauj, zin. Mums bija, es biju draudziet pie Krista pasaulē, tur bļāva. Tur ir nav, tie arī bija, ja? Tur ir tā bļāva, kad slavēja Dievu, tā bļāva, bet man patika. Reizē var, forši. Ja tas ir no Dieva, ja tas nav tā mākslīga bļāva, tas ir forši, kad no sauc uz... Labāk izbļaujies draudzē, es tev saku, nekā mājās uz sievas bļaujies. Labāk aizēju uz mežu izbļaujies vai draudzē, nekā mājās uz sievu bļaujies. Tā, psihologa arī māc, ja tev kaut kas slikts uz sirda, dezēs mežu, vietīgi izbļauties, baušās kāpulis apmainās. Mums katram cilvēkam, es jau zinu, es pateikšu, ka mēs katrs cilvēks var kļūt par radītāju. Kopā ar Dievu. Protams, ne jau tu radīs, bet kopā ar Dievu. Zini, ka Dievs tev radīs visu, viņš rada. Jo viņš ir visvarens Dievs, viņš grib radīt kaut ko jaunu tavā dzīvē. Dievs grib radīt. Tev ir ar viņu kopā jārada, kopā jābūt sadarbība. Un tagad, kāda bija šodien tēma, es pašā nobeigumā, nu, kādu 10 minūtes, 15 minūtes, pastāstīšu to galveno, ko es gribēju pateikt. Kā mēs varam kļūt par pozitīviem un negatīviem? Gribam būt pozitīviem? Gribam? Pirmais, ko es tā sapratu un kas vajadzētu darīt, nu, varbūt tas tā nebūs forši, varbūt tev draugi nav tādi, bet, nu, zin kā, pirmais vajag izvairīties no negatīviem cilvēkiem. Mēģināt no viņiem vienkārši izvairīties. Jo tie negatīvie cilvēki īstenībā tev ietekmē, saprot? Ja viņš tev visu laiku būs negatīvs tev blakam, un visu laiku viņš tur kaut ko tur ļurpinās un visu laiku negatīvi runās, tu pats tāds kļūsi, zin? Tu sasēdi, tev tas viņa ieradums tev pielīps. Es tev saku, nopietni. Ja tu būsi kopā ar pozitīviem cilvēkiem, ja tu tici, tu pēc laikas pats būs pozitīvs. Ne, īstenībā, es to pats novēroju. Jo ir tāda cilvēka, kas visu laiku sūdzas. Visu laiku, mums bija mājas grupiņā viena. Atnā, visu laiku sūdzas. Aigā, piecreiz par telefonu, man visu laiku sūdzas. Nu, pilnīgi, nu, negot. Nezinu, pats negribas to klausulēt celtaušanu. Visu laiku sūdzas. Kristieti, jo cik gads ar Dievu, tā viņai dzērāja mājās, tā viņai traucīja gulēt, tā viņai tas, tā viņai tur kā, nu, kaimiņu. Tad tās, tad visu laiku sūdzas. Un īstenībā viņa tevi ietekmē, saprot. Bet mums jātiek no tām negatīvām domām vaļā. Ja tev tāds visu laiku cilvēks sūdzies, es blakā, tu nevarēsi būt pozitīvs. Nedrīkst pārspīlēt tās nelājumas, kas tevi notiek. Zin kā, cilvēkam kaut kas gadās, viņš pārspīlēs. Vat viņam, vat, man tā arī ir bijis. Es kaut kā aizmirsu veikalā kaut ko, ne, aizmirsu nopirkt vai kaut kas, ka, nu, nav tā kā vajag izdarīts, un es atnāku mājās aigā, un es pārspīlēju. Tas īstenībā, tas maziņa lietī, es viņu uzpūšu, ka zinu, un es pēc, un aigā. Tā ir patiesība, bet man tas arī jātiek man to vaļā. Ne, es tā pēc pats saprotu, jo tas tos negatīvo tikai pastiprina, zin, te pār... Priekšā tad ir papīrs un zīmums domāts. Jā, mēs, tāpēc mums jāmācās tik no vaļā. Ko vaļā. Mums jāmēģina atrast savu pozitīvus, meklēt pozitīvi. Jo, zin kā, īstenībā, ne? Negatīvas lietas ir vieglāk domāt nekā pozitīvi. No, pozitīvas lietas ir nākas piepūlētas, lai domāt reizē pozitīvi. Ar negatīvas jau viņš viegli, tā negatīvo. Tas tev pašam līdz klāt, pilnīgi tas negatīvais. Tas arī ir
atšķirīgs no tā, kā tu domāji, domā, ka būs liega, tad būs liega domāt arī pozitīvs. Nu jā, bet kaut kā sevi jāmēģina uzvedināt uz tādu, nu jācenšās. Nevienmēr tas ir viegli. Zini kā, ja tev piemēram kaut kāds problēmas, nu tu nav viegli domāt pozitīvi, nav pareizi. Piemēram, mamma kaut kas tur nav sasvinis, un piemēram, tu nevar viegli domāt pozitīvi, nav viegli domāt pozitīvi. Bet jāmēģina no to negatīvo nonākt uz tā pozitīvi. Pagriezt. Jā, Dievu palīdz. Jā, jā, Dievu. Jo... Negatīvots ar Dievu. Jā, ar Dievu. Tāpēc Bībelē ir rakstīts, ja tu esi spējīgs kaut ko labi domāt, tad, tad tas ir no Dievu, ka Dievs te tikai var palīdzēt domāt. Ja vienā vietā Bībelē te rakstīt, ka ja tu esi spējīgs ko labu domāt, tad tas, tev palīdz, tas ir Dievs, kas tev palīdz to labu domāt. Jā, jā, protams, jāprast. Pareizi teicu, Dievam jāprast to. Jo tu, nu, bez Dieva nevis nevar nespēja nozīt īstenībā, jā. Jo Dievs jau ir pozitīvs, saprot, viņš tev var palīdz. Tāpēc uz šīs tās negatīvas, ir tādas dzīvē negatīvas situācijas. Un, piemēram, nu, piemēram kaut kādi, piemēram, aizēju uz veikalu, piemēram, jā, nu, kā varētu piemērīt. Un tu kaut ko gribi nopirkt, un tad tas pārdevējs kaut ko atsaka. Viņš to pasaka, nu, man tā ir bijis, kaut ko atsaka. Bet, bet jāsaprot, ka ne jau visur tā būs, saprot. Zinām, mums tāds viens gadījums rodās, un tad tu domā, man visu dienu sabojāt, visu tā, tā, tā. Bet īstenībā jāsaprot, ka ne jau visur tā ir, pareiz. Tas ir, nu, ka tā vienmēr nebūs, jāsaprot. Tas varbūt šī brīdī ir, bet, ka tas ir tāds individuāls gadījums, ka, ka tā tikai mācīt, saprot. No īstenībā, no visām tām arī sliktām lietām kaut ko var iemācīties. Nav tā. Tā ir mācība skola īstenībā. Tas pats, pats, kas nepareizs attiecības, ka tu esi izveidojis ar kādu cilvēku. Tu īstenībā pēc tam domā nākošas attiecības veidot, jau mācies no savām kļūdām, ka tāds vairs nepieļaus. Mācies, mācies, mācies. Lai neatkārto, tikai es teicu, atceries, ka tas šitas saucamais Simpsons. Simpsons, ka viņš vienreiz kļūdījās un to neīsto sievu paņem, un otrreiz viņš tādu pašu izvēlēs. Būt otrs, viņš nemācies no to kļūt, ka viņam vienreiz iegrābās ar to sievi, bet viņš otrs sievi tieši tādu pašu izvēlēs. Nu, viņam vajadzēja iemācīt, nu to ņemt vērā. Viņam pateiks neņem no filistiešiem, no filistietēm to sievu. A viņš vienreiz paņēma, viņam viss tur savu, un paņem to Dalīlu, otru atkal tādu pašu, nu, kas viņam izdūra acis un viņš tur mali dzirdinās. Bija mācība, ko tu neņēmi vērā, tāpēc mums ir jāmācās, jāmācās, nepieļautās otrējās. Kur tad strādā tajās dzirdinavās? Nu, šit bija tāds, bija Dieva plāns. Jā, Dievam... Vai vienreiz nesaprat, tad otrs? Jā, un tā ir, kad ja nesaprat vienreiz, tad otrējās būs tas pats. No, bet mums vajag mācīt, no visiem mēs jāmācām. Jo katram cilvēkam dzīvē, zin kā, var būt kaut kāds savs rūpes pareizi. Visādas bailes var uznāt, bet mums ir jāmēģina to visu pārvarēt un jāmēģina visu pagriezt un mācīties no to visu, lai tas tā nebūtu. Mums nevajag fokusēties uz negatīvu, kā vai teikt, nevajag fokusēties negatīvu un fantazēt par negatīvām lietām, zini? Nekā cilvēkiem dažiem patīk, viņiem ir tāds pat ieradums, viņiem patīk negatīvi, viņam ir tik daudz visu to negatīvo piesūkuši, ka viņi pat priecājas negatīvi. Viņi pat runā visu laiku, nav dzirdējis, ka viņi teica tā. Viņai draudz ir viena. Viņi teica, visu laiku runā negatīvi, visu laiku. Kā, nu, viņi draudzies, viņi pat visu laiku runā tā negatīvi. Jo ir tā cilvēki, kas visu laiku vēlās, lai viņiem izteikt kaut ko līdzjūtību, pa viņu parūpētos, pa viņš tagad tāds nabadzības, zini. Tā, nav tāda cilvēka, visu laiku, lai tu gribi. Pa viņu pārūpētis, lai tu pa viņam kaut ko tur izteikt kaut vai līdzjūtību. Bet tas nav poši. Jo tā nav poši tie cilvēki izņemot. Beigās viņš, ka tev man tā internetā bijis. Viņš jau, ka tev tas viņa profils atverās vaļā, tad gribējās jādri izbūt Facebookā. Ja viņš kaut kā prasīs, vai tev naudu prasīs, vai tev kaut kā palīdzību prasīs, viņam ir slikti nav ko, visu laiku viņam kaut kā, kā es paskatās viņu, tas ir tāds Facebookā tāds stūrīt, ir tāds lodziņš parādās, tas zaļā krāsīt. Ai, viņš tad ir fiksējot ārā, lai nebūtu jāklausas, viņš tad ir rakst vēstu, un tā saka kaut ko, prasa.
Nevar tev naudu mani ieskaitīt kontā vai kaut ko, nevar mani sūtīt. Jā, pāru atnāc lūdzu, izravēj dārzu. Būs naudu kontā, ļoti vienkārši. Pati pakalpojums, piedāv pakalpojums. Trīs reizes tā pateiks, dabūs naudu, izvērt to atpūrā. Ceturtā reize jau esmu. Nē, mums vienkārši iemācas to. Mums jākļūst par pozitīvu, mums jāmēcas tik no tā negatīvu vaļā. Un pirmkārt, lai varētu, es saprotu, pirmkārt, ko es saprotu, kā tas var ir labi izdarāms, būt pārliecinātam par sevi, ja būtu cilvēkam. Nav vien forši, ka tu esi pārliecināts. Ka tev kaut ko tu dari, būt pārliecinātam par sevi. Piemēram, tu, piemēram, gribi nolikt šopēt tiesības vai ko, esi pārliecināts, ka tev izdosies, ka tu vari, ka tu tur, nu, piemēram, nebaidīties no to lietu, vāri, man viss sanāks, pārliecības, tikai cilvēkam ļoti... Bet pirms tam ir jāiegūst zināšanas. Zināšanas, jā. Nomainīt savas negatīvās domas, bet pozitīvā. Nu, censties neuztraukties, ja atcerieties, kas ir bijis, ir pagājis, viss ir tapis jauns. Ja tev arī kaut kas ir bijis slikts, nu, mācīties neuztraukties, nu, bija man tā, nu, bija. Nu, ko tad tagad es visu laiku kurnēšu man darīties? Nu, kur neši vairši, kas tur sastrīdējis vai kaut kur, nu, tagad es sev svainošu, tad bija pagāja, tas bija vakar, šodien jauna diena, viss aizmirst, kas bijis, īstenībā, un dzīvot, domāt uz priekšu, aizmirst, es tā domāju, es tā pierakstīju, es tā saprotu, ka vajag aizmirst to, kas ir bijis, viss ir pagājis. Nu, ko tad jūs sešat to vēstulīt ārā, ka jums nāk? Tas bija vakar, viņš sūtīja. Viņš jau šodien. Bet viņš šodien sūtīja. Ai, kā zini. Visu laiku sūtīs, tāpēc viņš sūtīja. Nē, bet visā tās lietas, piemēram, tu brauc, piemēram, tu brauc, neteiks brauc. Nu, labi, izdomās tādi, ja izdomās. Piemēram, ej pa ielu un tev apsveiks mašīnā dubļiem. Nu, kas tev? Nu, bet zini, kā cilvēki, piemēram, un ļoti uz to rēģi slikti un domā... Es arī tādī momentu, o, maņas, kāds šoferis brauc, neredz bēdas, slikta rēca, viss. Bet, ja domājies, aizies mājās, tur pārdirbsies, aizies dušas, nu, viss būs normāli. Ko tu tur uztrauc? Bīnam. Redz, šoferi jau tāpēc iet, ka dieta trotā, viņi jau skatās, kur ir bēdas. Zini kā, cilvēks, bet pēc cilvēks citām viņam tā apšķirši, man visa diena ir sabojāta un es tā te visi, ne, nu, viss, jā, viss ir sabojāta. Bet vai, nu, kā, ē, nu. Kas ar alu tevi nodarbojās? Vači, Dievs, lai pārtai pārdien drēbs. Es domāju, es optimists, mums iemācās būt optimists, negribētu būt optimists. Jā. Meklēt labo, visu laiku meklēt kaut ko labo. Lai nebūtu tas izmisums, ja es negatīvs, tad tāds izmisums sākās cilvēkam. Vai nav tā, ka negatīvais viss rāda izmisums. Vai pozitīvi, īstenībā tev vieglāk ir dzīvot, ja pa, pašam cilvēkam ir vieglāk. Un jo, pat, jo zinu, kā iemācas, pat ka ir kāda problēma, mums ir būs problēmas, tāpat būs. Bet iemācas, to, nedomāt par to problēmu pārāk ilgi. Ne? Nav, zinu, kā citi, piemēram, sastrīdās ar savu sieviņu, kam divu nedēļu pirms staigā viens dusmīgi un spītējas un naidu tur viens, bet nedomāt ilgi par to problēmu. Sēdzties, apgriezties, apgriezties, nāk nopīt ceļos, pilūts piedošana, viss bijis pagājis, tagad mēs visi metam ārā to, protams, neko tas mums nepalīdz, un dzīvojam atkal tālāk. Tā. Jā, mēs tāpēc esam ļoti bieži ar neatkārtojās. Katru dienu nevajag kristi. Jo tas saboja visu tavu nervu sistēmu, saprat, visu savu nervu. Viss garstāvoklis saboja. Viss. Viņa traudz ar mammu, kas sastrīdējās, viņas abas divas nedēļas nerunāja. Dzīvo vienā dzīvoklī un nedēļas nerunāja. Nevajag tā, prieši kā, kad tu jau pats sev nodarbi slikti. Man mamma ir ļoti pozitīva, laikam tāpēc man tā izraudzināja, ļoti pozitīva mamma. Viņa arī dzīvoja ilgu, viņa ir viss pozitīvi, viņa pat ārstē neies, divas kaut kā, viņa visu laiku pozitīvas uzskat. Viņa 84 gadu, visu vietu, nemās. Tā jau saiko sēdzi, viņa nebija. Nē, viņa ēd visu ko un dzēru, ko viņa mēs tur baigi, viņa mēs tā baigi, ne? Pateik, mēs jau sākam ar ēd butiņiem apgrisus nemāt pārstrādāt. Bet, nu jā, bet zini, ka tā ēd butiņa tā ilgāk uzlabāsies tā, tas iebalzamēts būs, tā kā ātri nezabojāsies.
būs tā kā mauzolējā Ļeņins, apmēram, iebalzamēts. Burtiņš jau nebojā, apskatīs ābols stāņš jau nebojājās. Tāpēc jau vēl pārlika mums to pensiju tālāk ilgāk. Tā visi kaut kādā 5-5 gadus. Tagad, tagad ilgāk dzīvos. Tagad ilgāk dzīvos, tagad iebalzamēts būs. Ā, tik ātri nenovecos, nesapūst. Iedomājies, ja ābols nav iebalzamēts, nav tas e-burtiņš, viņš jau sapūst, tad noliek viņš. Ar tas iebalzamēts, viņš stāv tur mēnesi. Trīs. Trīs. Kā, vai nu, tu tā padās būs, iedomājies, tev būs jau 80 gadu, tu būs iebalzamēts jauns. Jā, nebūs. Iedomājies, ja kā, tu būs 90 gadu, tu būs tagad tāds 50 gadiņas. Jau, man bērni jau stāk, tagad jau 100 gadu pienāks, tad būs tikai pensionāri. Jā, jau, varbūt par šo ideju, nevajag, vajag visu skatīties pozitīvi, arī uz to, jau, tā ir laba lieta. Jo īstenībā pozitīvs cilvēks ir apmierināts ar sevi, ar dzīvi, nav tā? Jā. Tu esi pozitīvs, tu esi apmierināts ar sevi, ar dzīvi, ar visu savu būtību kopumā. Tev ir pārsvarā labs garstāvoklis pareizi, ticība nākotnē. Bet arī pie sevi, tad, protams, arī jāstrādā, nevar jau gulēt un tikai gaidīt kaut ko no debesīm, bet arī skriet. Arī kaut kas ir jādarē, lai tu būtu tāds. Vajag, protams, garīgos meklējums bībeles, it lūgt, Dievu, ja Dievs jau palīdz. Man pagājuši nedēļas atstāk pēc jums. Katru dienu 15-20 minūtes lasīt. Jā, jā. Jā. Jo, zini, viss tās nervas slimības, viss tās slimības cilvēkam, vispār slimības visam cilvēkam ir negatīvas, zini? Viss cilvēks slimo no negatīvas, pārsvarā no negatīvas. Jo, kad ir cilvēks pozitīvs, viņam ir spēcīga imunā sistēma, saproti? Pozitīvam cilvēkam ir spēcīga. Un viņa slimības arī neķer, tu saproti? Kāpēc? Īstenībā viņa neķer, viņš izies ārā. Bez jākas pat bieži, viņš pozitīvi to skatīsies, viņš viņam pat iesnes nebūs. Tu nav ievērš, ka tie, kas domā pozitīvi, viņi iekāp tenī āliņģi, tenī augstā ūdenī, viņi tur ielien, viņam pat iesnes nav, viņi tur izpeldās tenī ziemā, ielien āliņģi. Jā, jā, viņi visi pozitīvs kā tas, viņi nebaidās saslimt, un viņi... Sevi darba aizsvē, jā, visi ziemē rīsām, rotiem, un es saku, vaciņus veidi, no jums nevienu. Ir cilvēkiem, kam ir iedzīmes optimisms, ir dzīvēt viņu, no, bet ir cilvēki, kas visu laiku ir tādi. Bet arī tie negatīvē var kļūt par pozitīviem. Var, tas ir izstrādīt psihē tavā. Protams, un piemēram, darbā zinu grafikā, ja es strādāšu, tad visi jau nakti mierīgi mājās guļa nakti uz darbu. Jo zinu, ka būs tādāk viss tā maini. Jo pozitīvi, es saprotu, domāšana nav tāda tukša fantazēšana. Tā ir, tas jābūt tavam dzīvesveidam. Mēs paši radām apstākļus, kas mums apkārt. Pareizi? Pats tu radi. Īstenībā, tu pats izvēlies būt laimīgs vai nelaimīgs. Nav tā? Pats cilvēks izvēlies. Tu var būt, zini, īstenībā, tu var būt galīgs sagrauts un sasists. Vai kā atver acis, zini, kā vajag darīt? Es tā iesaku. Pieeja pie spoguļu un arī paskaties. Es esmu skaistākā sievietība. Es esmu skaistākais vīri, es tāds, haiks, un ko tu uzlaiks savu lielus? Tāds, es ar tādu redzu. Ko jūs domājat, mani, ko es domāju, man viss labi? Viņi saka, ko citam sev ir, tu esi tāds esi, es esmu vislabākais. Un tu arī esi vislabākais, man ir skaistākā sieva, un viņai saka, tu esi vislabākā sieva, un viss mīļākā, un viss forša. Bet es arī īstenībā tā arī mani kļūst, jo es to visu laiku saku, un man tas arī tā, viņš paliek, saprot. Tu to piepildi, tā arī ir. Tu runā pozitīvi, un tas arī tā ir īstenībā. Gan es, ja tev tā pasaka, tu šķināt, pēc mums noteikti uzvesties. Es zinu, ka cilvēks paļ labi jūtās īstenībā. Iedomājies, kad tu satiec uz ielas, tev nepatīk, ka kāds cilvēks tev pienāk klāt, cik tu šodien forši izskaties, cik tu labi, cik tu esi forši. Zinu, cik, visu dienu ir priecīgi pret. A pienākas klāts patīks, kā tu šodien saskaldies, ka tu pats. Zinu, cik stulti, pēc savu viņas domās, vai tiešām es tādi ir un skatīšanās spoguļu mocīs. Īstenībā, katrā cilvēkā īstenībā var saskatīt kaut ko skaistu, jo visi mēs esam Dievs šedējums. Ja mēs visi esam radīti īpaši skaistu, tad nav neviens nesmoks īstenībā. Paskaties uz sevi, es esmu tāds, kā neviens nav. Paskaties uz spoguli,
varbūt tev kaut kāds Daigmunds paīļis vai pagādāt, man ir tāds kā tev. Man viens, kurš saka, es apgrāk zinu, kā domāju, ka tie īsie Daigmundi, tie mazie vajag skaisti. Pēc tam es domāju, man tāds liels Daigmunds, es domāju. Beigās es domāju, a, ko tad tie gruziņi lai dā, viņiem visiem bija ilgarā Daigmunds, es domāju. Vai tad viņi visi nesmuk, es domāju. Un beigās es skatos, bet tie ķīnieši smukāki, tie maziem Daigmundiem pa tiem gruziņiem, pa tiem liem. Beigās es tā domāju, tie gruziņi jau pat uz pat smukāk nekā tie ķīnieši ar tiem lieliem Daigmundiem. Un tam mums draudz arī bija viena tāda māsa ticības, viņai bija liels Daigmunds. Un es domāju, bet viņa tik skaista, es paskatījos. Viņai bija liels Daigmunds, bet viņa tik smuka. Tā kā nevēl tā nav, viņa domā, cilvēks pats sev tā iedomājas. Viņš sev uzliek kompleks. Vienam tur krūts pamāc, un tad taisa tās milzīgās pupas, un tad domā, ka viņa būs baigi skaistā, zin, tur piepildē kaut kāds silikoniem, un nezinu ko, un domā, nu, kāds ir tāds, šok dievs, visiem jābūt tā, viss kaut ko iedomājas, viņš iedomās, ka viņam tādam jābūt, un viņam viss, viņš skatās, un tur nezinu, ko no sejiem ir dabūt, tā. Cits tur krāsojas, tur mālajas, tā viņam nav tā slāk. Es saku, arī, ko tu krāsot? Tā pati smūka. Nevar viņu, ko tu krāsot? Smūka. Ai, saku, es šo neuzskatās. Nu, un, bet tu neuzskatās, tu esi smūkāk tādu, kā tu esi. Dievs tev tādu radīs. Pirms kādā tur jāmālē tev sēdē. Ja grib krāsies, bet nu, tu taču tā patās. Tāpat tās šajās ir tās slavenības, tās Britney Spears vai kas. Noņem viņai to makajāšu, kādu viņa izskatās. Pat tu daudz smukāk, par viņa tur uz to skatulu nomālēs, es tā Pugačo, viss viņas, noņem viņai nost, viņa izskatās īstenībā pēc, neteikšu, pēc rakons, bet nu, viņa arī smuka, bet nu, viņa nav nekāda tāda, viņa vienkārši tur tās parkvienē arī salikusi, tur sitais. Bet viņa pastāvē, ka es tavu balsu. Nu jā, balsu tas tā, bet ja pēc tam ierauk, kā viņa īstenībā es. Tu apricisi tādu sievietu sakrāsot, un pēc tam viņa aiziet uz dušā un mums gada, ko es apricu? Pēc tam pats domā, vai... Tāpēc ir domās, ka dušā iet kopā mazgāties. Nē, iet kopā mazgāties. Man bija tā iepriekšējās draudze, ne, bet pirms ir bijuši, man vairāk bijuši draudze, kamēr es nebija dievēs viņus mainīt, tā kā mainīt bieži tas sievietis. Un man bija viena tāda, viņa ir mazgāsies un dušās krāsojas, viņa nevar iznākt parādīties, ka viņa nav uzkrāsies. Es nekad viņas nebija redzējis, ka viņa nav uzkrāsies. Viņa pat no manīm kaunējās, viņa mazgājas un pat dušās jau arī krāsojās. Viņa nekad nebija redzēt, ka viņa nav uzkrāsies. Viss, kamēr nav uzkrāsies, viņa sats, visi nāra cilvēkus, viss pār neiet uz ielas. Poputīs, lai viņa iziet, nē, nē, viņa... Jā, tā ir kaut kā nav. Par miskas mēs esam runājot. Par miskas. Un lūdzu un ruļi nav jau. Tad pēc tā minūtēm, tad ir momenta, ka neesmu viskas, tad mēs būtu pārstāt. Bet tik dažādi cilvēki, es biju sataisīts par ziedu dzīvē, man bija jāiet no pilsētas, man bija nosasīts sots tur, es sataisīju ziedu. Un es aizbraucu laukiem pa zirgkopēji strādāt, strādāju pie zirgiem, man patika vispār. Un tur bija visādi interesanti cilvēki visu laukos. Vienam viens bija tāds, viņš sauc sievu, nelaida ārā, ne ar īsiem svākiem, ne ar, lai kāds neieminot. Viņš bija šausmīgi resipis. Vienkārti cilvēki visādi baigi interesanti. Viņš savai sievai viņa lika, mums nesmu ķerties, lai viņa iziet ārā, lai citiem nepatīkās. Es nevaru, jā, viņš lika viņa ir zāpakus tādus nesmukus, viņš nedrīkst, lai viņa iziet ārā smuka apģērpusies. Lai kāds neiemīlās, šausmīgi resipis. Un, kad nav laikā mājās, tad tur viņas tur kopē. Tā, jā, bet man varētu jūs vilku šito. Vai, plus, ar somā viss samet, aizēja ir stūri, pārģēties un aizēja. Nāc mājas atkal pārģēties kaut kādā paģītīdā. Bet, zin, ka, zin, kas vēl ir svarīga, es jūs pateikšu par tā pozitīvā lietā, ļoti svarīga vārdi, kur izsaka. Zin, ko mēs runājam svarīgi, zini? Jā, jā, bāds, es arī skatu. Zini, ka vārds var nogalināt, un vārds arī tev var iedvesmot, zini? Es tev pateikšu, īstenībā es zinu vienu puiku, kas nogalināja savu mammu. Tu domājies? Ar vārdiem. Ar vārdiem. Nu, cik vecāk vārdiem savu nogalināja vārdiem. Vārdiem. Zinu, kā vārds, šausmīgi aizskārs sirdi. Mammas, ka mamma tepat nomir virtuvē. Šienāc un pateica, mammai slips vārdus. Nu, pat nosaukā visādi. Mammai slips vārdus, tu pat vietu runā. Aiz vārdiem. Cilvēki ar vārdu var nogalināt. Ko, nemaz nevajag kauties, pasakā vārdus ritīt cilvēku, un var arī iedvesmot tevi. Tāpēc man arī nāca uz draudu, īstenībā agrāk nāca, no sākuma te nāca tā cilvēka, kas man visu laiku kaut ko sliktu gribēja pateikt. Neslaucaut, visu laiku kaut ko sliktu, un es beigās, lai var no viņiem atvedīties, zin, kāpēc?
Viņi ceļ neslauj, ne tikai ka šeit, viņi, kad piemēram, tu sludini, viņus laika centās runāt pretēji. Ko tu saki, visu laiku runāt pretēji? No vietas visu laiku izsaka pretēji. Viņi nekad nebija samierināts, ko tu saki, visu tev, ko tu dari, nav pareizi, visu nav. Un izgāja ārā, un es ceru neslauj. Un es beigās domāju, nevajag man tā. Nu, es teicu, ka, ja tu gribi nāk, tad pieņem, kas te ir un nāc. Ja tu nepieņem, tad ej cim tur. Taču ir daudz vietas, tu var iet uz to draudz, pareizi. Es varu iet, kāpēc jau jānāk un jāceļ neslauj? Nu, kāpēc tad es tā pateicu? Mēs jau neko slikt, bet pateicu, lai vairs nenāk. Mums arī jābūt īstenībā ar pozitīvām emocijām. Zin, kas ir, mums arī jābūt tādiem, jo tās emocijas īstenībā arī mūs atzīmē. No tā? Emocijas. Ko? Jā. Emocijas. Tā ir enerģija, zini? Lauriņa? Liec kaut ko jaunu. Jā, Lauriņa, ejiet, jau tad ejiet, jau jāsteidzis. Ejiet, bet ejiet, pēc tam nopros, vēlāk būs interesanti pašās beigās. Un drīz jau beigsies, bet es ļoti svarīgs lietas, desmit būs tāds. Jo viss īstenībā, viss tas negatīvais īstenībā, viss, tu saprotiet, vai negatīvais materializējas un pozitīvais vismaz. Trīcīgais. Tu pats viss rādi. Apkārt sevi, viss. Tā ir plūsma, enerģijas plūsma, kā var teikt. Pozitīva emocija rada šo pozitīvo plūsmu tev apkārt, bet tev visi pilnīgi, zini? Ja tu būsi pozitīvi, tev visi draugi būs pozitīvi. Tev viņi pievalkās, viņi. Un negatīvā kā pievalk sevā. Ja tu būsi negatīvi, tev apkārt būs visi arī negatīvi, zini? Pievalk viens otru. Un pat, tu iedomājies, pat ūdens izmainās. Tu ziniet, ka pat ūdens struktūra izmainās. Ka tu viņu ūdeni, Es to pat nezinu. Ūdens informācija izmainās, ūdens kristāli izmainās. Kad tu pateicies tam ūdenim, ka tu zini, ka tāpēc, ka ēdienu, tu pasaki. Tas svētīt. Jā, svētīt. Un svētīt, un tas ūdens struktūra izmainās. Viņš kļūst ūdens pat citāds ūdens. Viņš to ir atklājis, es izlasīju Japāņu zinātnieks. Tu iedomājies? Zinātnieks izpētīs, ka ūdens struktūra izmainās tad, kad tu ūdens te kristāli izmainās, ka tu pasaki pozitīvas emocijas. Saki pozitīvas emocijas, ka tu pasakies, saki tam, un pasaki paldies, ka tu Dievs ir radījis tādu ūdeni, tā. Un ūdens struktūra izmainās. Ūdens kļūst veselīgs, un tev pat slāps, ne, mazāk ar vodās. Zini, tev ļoti slāps, svētīt to ūdeni, un tev slāps pāries. Nebūs atzert tur, nu, nezinu, cik daudz, bet tiktu vaļā no slāpēm, jo ūdens struktūra izmainās. Jo pateicība arī ir enerģija. Saprot, visā tam lietās ir enerģija. Saprot, Dievs tā viss ir radījis. Tāpēc, jo Dievs ir radījis cilvēku par savu tēlu līdzi. Dievam ir spēks un enerģija, un viņš tev arī svētais gars dzīvo tevi, ne jau tāpat viņš dzīvo. Viņš arī rada tev enerģiju, lai tur var radīt tavus domas, rada tavus Lauriņu, tu zini, no šīs dienas Tu jau tā esi gaišanas starojoši. Tikai turpini, tev viss izdosies. Es kā pirmā reize tev ierauzies, tu esi gaisa, tu esi laimes nesi. Tu esi pozitīvi. Tāda arī esi vienmēr un būs viss super. Vai labi, teicies, kur tev vajag, jā. Un tad es tev pastāstīšu, kas tur bija beigās. Es tu lītās beigšu, jā. Jo es domāju, ka es gāju, nu cik jau pagājas laiks. Vēl bišķiņ un pēc beigas. Tātad, mūsu labklājība apmierina mūsu dzīvi, pareizi? Labklājība apmierina dzīvi. Un, kad tu domā pozitīvi, tad tas negatīvais vispār aiziet no tās dzīves. Kas rada laimes izjūtas? Pateiks tikai dažas lietas, lai jūs zinātu, kas jums rada laimes izjūtas. Ir izpētīts, bet tas ir izpētīts. Kad augsts pozitīvs labklājības, Līmenis rada labus rezultātus visās jomās. Jo parasti šiem laimīgiem cilvēkiem ir parasti stiprāka imūnā sistēma un ilgāk dzīvo. Zini, ka cilvēks ir laimīgs, viņam ir stiprāka imūnā sistēma pēc slimībām, pēc visu, un viņš ilgāk dzīvo pēc cilvēku. Un laimīgi cilvēki ir radoši. Saprotiet? Laimīgi cilvēki labi kolēģi darbā, Viņi tiec uz palīdzēt citiem. Nu, redzēs, tie, kas ir laimīgi, tie viņi palīdzēt cenšas. Viņi
Viņi nelēkā no vienas darbietas uz otru, zin kā. Tur pastāv, tur viņiem nav labi, tur, tur viņiem, viņi parasti turās lielākā dēļ, nu, ilgas gādas vienā darbietā. Viņiem viņi ir labi, viņiem, viņiem viss tur patīk, viņi pozitīvi, laimīgi cilvēki ir sekmīgi visās jomās. Viņi vairāk pelna, parasti. Mātiņi var redz labi pelna, tur vēl laimīgs tāpēc. Un viņiem ir veiksmīgi ģimenes dzīve, zin? Laimīgi cilvēki, pozitīviem cilvēkiem ir veiksmīgi ģimenes dzīve. Jo viņš ir laimīgs savā, viņš jau nemeklēs apkārt kaut ko. Jā, viņš ir laimīgs savā ģimenē. Viņi sabiedriski laimīgi cilvēki. Un visās mēs darba attiecībās viņi ir veiksmīgāki nekā nelaimīgi. Viņi ir veiksmīgi. Viņi ir sarežģītas dzīves situācijām tie galā. Laimīgi cilvēki, ziniet? Ar visiem sarežģītām lietām tie. Un zini, kas ir pats foršākas? Laimīgs cilvēks patīk sev. Tāpēc es teicu, ja tu esi laimīgs, tu paskaties, tu patīc sev. Un viņiem patīk arī citi cilvēki, zini? Viņam visi patīk apkārt, zini? Viņš pietu kontēneru iznest miskas, viņš paskaties uz to bumzīti. Un viņam patīk viņš. Arī tas bumzīts. Tev liekas, citam liekas, vai kāds viņš tur nevi. Un man viņš patīk. Es laimīgi, man ir labi. Zini kā, ir... Arī saka, dabas sanitāri. Labi, zin kā, ir laimīgs cilvēks. Nu, labi, es, kad biju narkomāns, es nebiju, nu, vēl pie Dieva, es biju narkomāns, ja? Un es, kad salietojos tās narkotikas, es pateikšu, kā biju. Nu, tas bija nedabiss process, līdz tas bija, bet man visi tie cilvēki izskatījās skaisti. Un smuka, es salietu. Es tam ir brīdī, kad biju salietojos, man likās, visi tie apkārti tādi skaisti, smuki. Es biju laimīgs, zin tādī brīdī, nu, kad viņš izgāja, pēc tam parasti nelaimīgs, bet kamēr es biju, bet tāds mēs, tādi mēs varam būt bez tām narkotikām laimīgi, saprot? Piepildīt ar svēto garu laimīgu, un tam mums visi cilvēki patiks apkārt, saprot? Kad tu esi laimīgs, tev visi patīk, saprot? Tu skaties uz viņiem, visi tev patīk, un pats sev patīk, un citi patīk, nav tev, kad tu esi priecīgs, laimīgs, tev visi apkārt jau patīk. Es skatās uz Andri, viņš ļoti smuks. Skatās uz... Laimīgi cilvēki patīk sev un patīk citiem. Un viņiem, un viņa izturēšanās patīk arī citiem cilvēkiem. Pareiz? Nav tādi tie cilvēki, kas ir tāds laimīgi, laimīgi. Viņi patīk citiem arī. Viņiem ir tāds sajūsmināti, vienmēr apmierināti. Lai tikai tas būtu dabīgi, lai nebūtu tādi amerikāņi, zin, tas mainīgi, zin, kā uzstājasīt arī pats. Bet lai būtu īstenībā. Jo tas ir tas tā, tāda enerģija, kas no cilvēka plūst, un viņa aizskat arī tos apkārtības, saprot. Es, kad Aigar teicis iet kaut kādā veikalā, ja, es baigi no to pārdevēju, es saku, vai šitā tik fors pārdevēja, Aigars tas tās. Kā viņi man pārdevēja, viņi tik pozitīvi ir citi, zini, iet kaut kādā dzintara veikalā, mums ir tāda alfā dzintara veikalā, tu tādu pārdevēju, vienmēr ir tāda pozitīva, un es vienmēr, ka iet garam, nevaru viņai paiet garam, un gribas viņus parunāties, viņi ir tik pozitīvi, tik nu tā. Es saku, kad nākošanā mēs atkāvu atnākuši, es, ka viņus iet parunāties, un man tādu enerģiju viņu dod. Es gribu, es palieku priecīgs kaut kur, un es ir varbūt bišķi noskumas, bet es ar viņus parunājos, viņai no viņus būs enerģija, viņi tāda smaidīga un tāda patīka cilvēka, nav tāda. Cilvēks ir savā darbvietā, tāda pareizā vietā. Pareizā vietā, jā, viņš, un tā kā Aiks strādāja kādreiz, tani, viņi strādāja tani Bravo šampānijas, nebija labi, šampānijas puķis pārdēja, šampānijas un puķis, tā kādā puķveiklā. Un viņa, kas strādā, viņa arī bija tāda smaidīga un pozitīva, un kad viņa aizgāja no darba, visi tie cilvēki, kas, kur tā foršā pārdevēja pazudvājas nav šeit, visi, vai visi tur nāca, viņa bija tāds, tā noeja, tā pirka visi, tāpēc, ka viņa bija pozitīva, smaidīga, un visi nāca tikai pirka pie viņas ļoti daudz, viņai bija ļoti, tas biznes ļoti grāja, bet cilvēkiem, tev nav patīkami iet pie tāda veikala, kaut kā veikala, kur ir forša pārdevēja vai kaut kā, tu pat gribi pie viņu iet un pirkti, pat nevar iziet ārā, ka kaut ko nenopirkt. Es gribas kaut ko nopirkt, jo viņš ir tik forši. Pat tev nevajag neko pirkt, bet dēļ viņu foršo stāju un dēļ viņu foršo attieksmi, tu gribas kaut ko nopirkt, lai viņš būtu priecīgāks. Es tev tev uzpāņu kapies ar mūsu dienu, gribai negribu. Jā, jā, jā. Tā ir forši īstenībā. Tikai viņu spaiņā. Es izlasīju, nu es tā palasīju internetā, Dīnes un Čans, es nezinu, kā viņiem tie uzvārdi, ir pierādījuši, ka pozitīva domāšana spēj pozitīvi ietekmēt veselību un pagarināt dzīvi. Ir pierādīts, zinātnes ir pierādīts, ka pozitīva domāšana
ietekmē veselību un pagarina tavu dzīvi. Un nevajag likties mierā, ja tev kaut kas nesanāk, un ko es gribēju pateikt? Tagad tā Anna, ja tev kaut kas nav, nav bērna, kas neliecis miera, lūdz Dievu, pras Dievam. Ah, pretējā gadījumā tev ieiet stagnācija, sasnum, nekas tam ne... Vajag uz to mērķu, ko tu ej, būt neatlaidīgam un nestupuri, nestupuri darīt visi iespējumi, lai tev tas būtu, ko tu esi nolēmis. Un cenšies, Dievs nāks palīgā, un būs, ziniet, būs. Dievs palīdz. Ja tu būs neatlaidīgs, tu, vat, tev šitik cilvēki, tev nav daudz, tu būs neatlaidīgs, un visu laiku ies un centīsies, un darīs visi iespējumi, tev nesanāk, trūkstošreiz nesanāk. Pēc, nu nezinu, pēc cik gadiem tev sanāks. Ja tu censties un būs neatlaidīgs, pienāks dien, ka tev viss sanāks un viss izdevās. Ja tu būs neatlaidīgs. Darīs vien to, mēģinās tā, bērās, nu skatīt, viss tev izdodas. Tas ir visās jomās, biznesā, tas ir dzīve, tas ir ģimenē, tas ir draudze, viss ir tā. Jo cilvēkam ir kaut kas jāmeklē, ja cilvēks nemeklē, tas rada viņam tukšumu. Viņam jāatzinās pēc kaut ko jāatzinās. Nu, tu līdz esam beigšu. Jā, vēl 5 minūtes un beigšu. Ja cilvēks dzīvo bez mērķa, es tā pierakstīšu. Ja cilvēks dzīvo bez mērķa, ja? Bez mērķa. Viņam var būt 20 gadu, ja? Viņš jau būtu vecs. Vecs jau būtu. Viņš jau var likties vecs. A citam var būt 70 gadu. Viņam būs mērķi dzīvē un sad. Jā, jā. Viņš jau dziļā vecumā būtu pavisam savādāks. Un tam, kam ir 20 gadu, varbūt... Cits 70 gadus labāk var būt justies un izskatīs nekā tas. Jo, kur beidzas mērķi, tu beidzas tava dzīve tam. Tava dzīve, ja tev nav mērķi, tava dzīve sabrūk. Visu laiku vajag mērķis stādīt. Mērķis. Šodien man tāds mērķis, rītdien tāds, uz šogad man tāds mērķis. Vai, un plānot, vai kā pierakstīt. Var arī pierakstīt savas mērķis. Es to darīšu, to darīšu, kad teic, katru dienu lūkšu mērķi. Nu, pild savas mērķis. Es plāno savu laiku, plāno mērķi, smaidi, esi priecīgs ar humoriņu. Zini, ka gudri cilvēki uzveic problēmas ar smaidi. Gudri cilvēki. Tas nes pozitīvi arī apkārtējiem, zini. Zini, ka Amerikā tur māc visiem smaidīt. Bet tā, viņi mācās smaidīt cilvēki. Nu, varbūt viņiem liekas tā mākslīt, bet nu, viņi cenšas. Nu, lasi daudz grāmatas, es iesaku, zinu ko? Jaunieši, jālasi daudz grāmatas. Lasīšanai ir daudz priekšrocību, jo lasīšana arī tev dod pozitīvu domāšanu. Un lasot, tev, zinu, ka tu lasi, tev iztēle. Tev veidies citu, un tu sāc sapņot. Tu tām lietām, ka tu lasi, sāc sapņot. Un paplašina tavs redzesloku, tavs intereses. Zinu, ka cilvēks nepaliek tāds tukšs un tāds. Viņam vajag lasīt grāmatas. Nepietiek, ka tu tur datoru skaties visu tās filmiņas. Vai palas kaut kādu grāmatu, ne īstenībā, tas tev, tas ir tikai pa labu. Un pieņem arī pamācīts. Mums arī iemācās pamācīt, ja kāds cilvēks kaut ko tev pamāca. Un tikai pozitīvas pamācīts. Nevajag norādīt pamācīts. Un nevajag domāt, ka tu esi zem sīvas tupēls. Ja tev sīva kaut ko pamāca, paklaus, varbūt viņi pasaka normāli lietu. Un nevajag domāt, o tev, es esmu sīvas, man tā viena teica, viena. Mājas grupiņā citā draudzē bija, man sieva kaut ko man tur tā pasaka, viņa saka, tu to savu sievu tā neklausi, es skatās, ka tu esi zem sievas tuptels, viņa vairs. Viņa man tā teica, es teicu, nu, es nezinu, viņa laikā nepatika, man sieva, viņa gribēja viņam tur visu laiku man pamāca, a, ka man sieva vēl aizrādz, viņa saka, tu, Andri, skaties, tu nezinu zem sievas tuptels, es visu laiku atceros, viņa visu laiku man tā pateica, bet īstenībā nav jau tā. Jo sieva tev pamāca labām lietām, viņa jau neko slikti tev nepamāca, viņa tev pasaka. Un es arī viņas pamācu, man jau katrs pamāca viens otru, bet nevajag apvainoties, ja pamāca. Zini, ka cilvēks pamāca, nevajag apvainoties uz to cilvēku. Uztver to, arī kritiku citreiz vajag uztvert konservatīvi. Ja viņš tev labu grib izdarīt par to kritiku, ir jau kas tev nokritizē, ja viņš grib, bet ja laba kritika nav nemaz tik slikta.
Man arī iepriekš šis mācītājs tā kritizē man dažās lietas, un es viņu īstenībā, es nepieņemu to visu, un īstenībā tagad es pēc vairāk, es aizgaidu to draudzi prom, jā, un tagad es pēc vairākiem gadiem, kas neesmu draudzi, es atceros, ko viņš man kritizē, un izrādās, ka viņam viss tā bija taisnība, ko viņš teica. Es tagad, es viņam atvainojos, uzrakstīju vēstu, es pa viņu arī sliktu var runāt, es man tā kritika nepatika, un es tagad, paiet tas laiks, Es kas tā bija viņam taisnība, ko viņš teica, tā bija taisnība. Vai es agrāk domāju, ka tās nebija taisnības. Es viņu nu, tā kā nosodīju. Izrādījos, ka viņa kritika bija vispareiza. Tur reizēm... Tad jums bija pirmais līmenis, tad jums ir tas pats līmenis, kas viņam. Nē, pats tu dari tās lietas, saprot, ka tu ej tikai uz draudz un pats to nedari. Tu nezini, kā tas ir. A, kad tu pats to viss sāc darīt, tad redz, ka viņam tomēr ir taisnības, ka tā nevarēja, kā es iedomājos. Es viņu tur kritizēju. Viņš tagad brauc ar jaunāko BMW, un viņam ir viss forziva, man vēl tas viss nav. Tāpēc, ka es viņu kritizēju, tad man ir tas nav vēl, kas viņam ir. Viņš ne jau par to, ko viņš sauc, bet viņš arī sasniedz daudz ko cilvēks. Tāpēc nevar kritizēt cilvēku. Ja tu kritizē, tu var nedabūt to, ko Dievs tev ir paredzējis. Tu sāc kritizēt un Dievs nedabūt to, ko varbūt tev Dievs gribēja tev kaut ko dāvāt, a tu kritizē, viņš tev nevar iedot to par to. Ka... Nu tā, es domāju. Nav, nevajag. Reizēm, kad tev kritizē, vajag padomāt un pārdomāt, varbūt viss nevajag pieņemt, bet nu, kaut kas var nodarīt to pamācībā, pareizi. Tā pat jau nekritizē. Tā pat jau nekritizē, jā. Bet nu, jāskatās, ir arī, kas ir negatīvi. Nē, tas jau, jā. Un ja ko es vēl iedomājos, vajag ceļot, tas var ieteikt, ceļot vajag. Jaunieši, ja jūs gribat pasauli iepazīt un skaist, tad viss vajag pat ceļot. Uz kaut valstīm aizbraukt. Pozitīvas arī emocijas rada ceļošanu, zini? Es aizbraucu kaut kur. Iemācies domāt pozitīvi. Domāt, vingrinies, domāt pozitīvi, jo viss ir... Tad arī cilvēkā rodas spēks. Saprot, ka cilvēks domā pozitīvi, viņam rodas spēks. Un, bet, ziniet, es uzreiz pateicu, ka pozitīvi domāt nav viegli. Negatīvi ir vieglāk domāt. Negatīvs domas nāk visu laiku ar pozitīvi. Tātad, pirmais mums bija, es atvēl noskatīšu, pirmais mums ir sāc mīlēt sevi. Sāc mīlēt sevi, domā visu labo, visos apstākļos domā tikai labi. Kad tev nāk sliktas domas, kad nāk cilvēkam sliktas domas, ātrākais variants ir ievilkt elpu un aizturēt. Un doma pazudīs. Vai tā ir vai nav? Patrāvēj. Es tev jāsāku, cik minūtes var izsveikt bez elpas. Pagāj, ja tev nāk slikt doma, ievēlas elpu un aizturīt. Un doma aizīs tev. Ja tev. Un nesteigties ar secinājumiem. Iemācās nesteigties ar secinājumiem. Paskaties uz to problēmu, uz to lietu no citas pozīcijas. Pozīcijas ar pozitīvu skatījumu. Un uztver savas grūtības, ko zinu, es jums ieteikšu, uztver savas dzīves grūtības kā mācību. Nav tā? Viss, kas tev ir, varbūt tev kaut kā dzīvē grūtības, uztver tās grūtības kā mācību, ka nu, to tu var mācīties, pareizi. Mācību. Kā mācību, viss grūtības uztver. Tici sev un tici, ka tu vari visu izdarīt. Varu! Es varu! Es varu visu! Tici sev, ka tu vari un tu izdarīsi. Dievs tā nāks palīdz. Un vēl es gribu, ka te esi uzmanīgs ar vārdiem, ko tu runā. Jo to ar vārdiem ar cilvēku sabojot. Pareizi. Vajag skatīt, ko tas... Patīk, ka foršs vārds tas saka. Pareizi. Vajag uzmanīgi. Pozitīvs vārds vajag mēģināt cilvēkiem teikt. Novēlē draugam vienam jauku dienu. Satiec kāds saka, čau, labdien, jauka tev dienu. Vajag foršs, ne? Iet garam. Jauku tev laiku, jauku dienu, jauku dzīvi. Visu laiku saka. Un pierakst. Visi zin, ko vislabāk. Patīkams lietas vajag pierakstīt. Paņem putnīci un visu patīkamo pierakstīt. Visas, kas tev labas lietas, pierakstīt. Un tad tas būs, tas tev arī cels. Un, ja, un pats beidzamais, ko es gribētu teikt, pats svarīgākais, nu, varbūt ne pats, bet ļoti svarīgi lieta, iemācies piedot cilvēku. Nav tā, to Bībele māc. Iemācīties piedot. Ja arī kaut kas sanāc, iemācies piedot, nožēlot, un viss būs čikiniekā. Viss būs ļoti labi. Iemācīties piedot un
Es ticu, ka ja tu mācies piedot, tad arī Dievs tev piedos, arī tev tie cilvēki piedos. Un tev būs pozitīvs tu būs. Jo, kad cilvēks nav dzīvo ar aizvainojumu, saprot, tas ir viņa moci īstenībā. Zini, kad cilvēks nav piedos, Aiga, arī viņa, kad aizgāja vīrs, iepriekš, nu, kas viņai bija pirms manim vīri, viņa nespēja piedoties sievieti, un zini, kas ir viņa mocijās visu laiku. Kamēr viņa neatlēta un nepiedeva, viņa mocijās, un piedeva, un ienāk brīvība. Zini, kad cilvēks piedod, un cilvēks daudzies arī tiek dziedināti, ziniet? Cilvēks ir slims, un viņš piedod un kļūst dziedināts. Arī fiziski dziedāt, ne tikai garīgi, arī fiziski. Tas arī bija viss, ko es šodien gribētu pateikt. Man ilgi sanās, bet tik daudz tas pozitīvais. Tas pozitīvais ir tik daudz, ka viņi var rūnot. Es vēl te pustim uz neizstāstīs. Viņi cik pozitīvas lietas ir daudz. Būt mums vienkārši viņas jāredz un jāiemācas tas pozitīvas lietas. Mums ir mūsu dzīves izmaiņas. Mēs dzīvosim labkārlībā. Mums viss būs, viss sanāks, viss izdodas. Katru dienu apliecim. Es esmu glābts, esmu pēstīgs, man ceļš ir uz debesim. Es esmu dziedināts, man pieder uzvaram. Man nav nekādas pazudināšanas, man viss ir piedots, viss ir izmaiņas, viss vecā dzīve ir aprakta, esmu jauns radījums, jauna dzīve, man jauna sirds. Es tikai to vien tik skaitu. Es tikai visu laiku skaitu. Man atnāk uz grupiņu, ko tu sev visu laiku cildi? Es saku, es saku, kas ir, ko saka Bībele. Es Bībele skatās uz pozitīvo visu. Es lasu Bībele un skatās uz visām pozitīvām lietām. Es lasu to, ka neviens man nevar izraukt no Dieva rokām, kad man ir pilnīgi glābšana, ka man nav nekāda pazudināšana Jēzu Kristu, kad es esmu kopā ar Jēzu, un Jēzus dzird savus avis, dzird viņu balsu, un viņu seko, un neviens nevar izraukt no Dieva rokām tevi. Tu esi Dieva bērns, un neviens tev neizrauc no Dieva rokām, neviens. Un nevar izraukt, un nesaka, var izraukt, un nevar atkrist no Dieva, jo ja tu pats neaizies no Dieva, neviens tev neizraukt. Jo Dievs savus bērns nevienam neaizies, pareizi? Dievs zinām. Un tāpēc vajag pozitīvi skatīties, un viss būs brīnišķīgi.